Mums bērnībā vienmēr māca neej līdz svešiniekiem, netic visam, ko viņi saka. Un tas mums kaut kā ir asinīs, un to mēs saprotam. Bet virtuālajā pasaulē un sevišķi sociālajos mēdījos mēs visu laiku šērojam dažādu cilvēku ierakstus. Mēs pat nezinām, kurš to ir rakstījis vai no kurienes tā informācija vispār ir ņemta, bet mēs tam it kā noticam un visu laiku dalāmies. Mēs ejam līdzi visu laiku šiem svešiniekiem. Un tur mums tas šķiet loģiski un mums vispār nav pat jautājumu, kāpēc mēs to darām. Bet, protams, tam visam ir izskaidrojums, kāpēc mēs to darām. Jo biežāk mēs redzam kaut kādu informāciju, jo mūsu smadzenēm tā šķiet ticamāka, jo vairāk mēs to informāciju redzam un dzirdam, jo mūsu smadzenes jau daudz ātrāk to informāciju apstrādā, un tas ir ticams, es jau šo atpazīstu, un tad ieliek tajā savā puzlē, kas mums jau ir, to bildīt kaut kā pielāgo un ieliek iekšā. Piemēram, Zviedrijā viņi arī pirms vēlēšanām gribēja izglītot sabiedrību, lai uzmanās, ka ar viņiem varētu potenciāli manipulēt, un viņi izvēlējās tieši šo taktiku. Viņi mācīja arī, protams, kā googlēt pareizi, bet tas bija sekundārs. Primārais bija emocijas. Ja tu esi, piemēram, sociālajos mēdījos, kas ir pamats socmediju, un tu izjūti kaut kādu stingru emociju, ticamāk tur ir kaut kāds sarkanais karoks, pievērst tam uzmanību. Apzināt, kādas man ir emocijas. Ja es esmu dusmīgs, es esmu uzvilcies. Pamatā, ja jums ir pēkšņi trauksme, tu esi dusmīgs, tu iekaisti. Šis ir tas brīdis, kur vajag pieslēgt apzinātību un vajag apstāties. Paga, visticamāk ar mani manipulē. Tas viss ir ļoti laba augsne populismam. Jo kas ir populisms? Arī varētu pa šajā gadījumā vilkt vienlīdzības zīme ar sazvērestības teorijām kaut kādā mērogā. Tie ir cilvēki, kas piedāvā vieglus risinājumus. Jo apkārtējā pasaule ir ļoti sarežģīta un mums gribas kaut kādu skaidrojumu. Bet ļoti bieži lietas notiek, tāpēc, ka viņas vienkārši notiek. Nevis tāpēc, ka tur apakšā būtu kaut kāda sazvērība, bet cilvēkiem, un tas ir dabiski arī no psiholoģijas, mums vajag kaut kādu skaidrojumu, jo tas mums dod tādu stabilitāti. Vai tu zini, ka informācija ir patiesa, vai tu tici, ka informācija ir patiesa? Un tā ir būtiska atšķirība. Un tad ir jautājums par to, kā būt informētam un saglabāt veselo saprātu, kā nesajukt prātā tajā visā. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēkjauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēkjaudu. Šodien pie manis uz sarunu ir Inga Spriņģe. Vārds, kurš iespējams neprasa paskaidrojumus, kas Inga ir, un tomēr es pajautāšu pašai Ingai. Inga, kas tu esi profesionāli, kā tu sevi sauc? Nē, profesionāli es esmu pētnieciskā žurnāliste. Viss, tur neko arī vairāk pat nevajag. Tā ir mana būtība un esība. Labi, un ar Ingu mēs šodien runāsim par, manuprāt, ļoti aktuālu tēmu, un es tevi mēģināšu nocitēt, un tad tu mani labo. Tad, kad mēs sazvanījāmies, es Ingai prasīju, kā mums saglabāt savu jaudu, lai to neizķeskā tie, kas no ārpuses caur mēdījiem grib paņemt mūsu jaudu. Un Inga teica tā, ikdienā mums ir iemācīts, ka mums nevajag iet līdzi svešiniekiem, kas mums dod konfektītes, bet virtuālajā vidē, sekojot līdzi mēdījiem, influenceriem un dažādai citai ietekmē, kas uz mums ir caur visvisādiem mēdījiem, mēs staigājam, kā tu teici, līdzi svešiniekiem, kuri mums dod konfektītes. Vai tu vari paskaidrot šo lūdzu? Nu jā, šis ir, es patiesībā pat esmu šo salīdzinājumu nozagusi no viena citā kritiskās domāšanas pasniedzē, bet tas ir tas, ko viņš arī tieši tā arī saka, mums bērnībā vienmēr māca neej līdzi svešiniekiem, netic visam, ko viņi saka. Un tas mums kaut kā ir asinīs, un to mēs saprotam. Bet virtuālajā pasaulē un sevišķi sociālajos mēdījos mēs visu laiku šērojam dažādu cilvēku ierakstus, mēs pat nezinām, kurš to ir rakstījis vai no kurienes tā informācija vispār ir ņemta, bet mēs visu laiku tam it kā noticam un visu laiku dalāmies. Mēs ejam līdzi visu laiku šiem svešiniekiem. Un tur mums tas šķiet loģiski un mums vispār nav pat jautājumu, kāpēc mēs to darām. Bet, protams, tam visam ir izskaidrojums, kāpēc mēs to darām. Jā, un tas ir tas, ko es šodien ceru no tevis saņemt, ir, ka tu parādīsi, kur mēs pat nepamanām, ka mēs uzķeramies uz to, kur mēs gan sev nodaram pāri, gan arī citiem. Un es gribu sākt ar to, kur mēs sev nodaram pāri, ja mēs uz kaut ko esam uzķērušies. Mēs varam dažādos veidos nodarīt sev pāri, gan veselības ziņā, piemēram, ka mēs sekojam kaut kādiem influenceru vai viltus guru ieteikumiem, lūdzu tagad dzer tikai šādu sulu vai ej tagad kaut ko tikai šo produktu vai neēd vispār vai tikai šos uzturu bagātinātājs. Tas ir viens. Tad tādā plašākā mērogā mēs nodarīt tie ir tādā no tāda politiskā skatu punkta, ka tu tici kaut kādiem politiķiem populistiem, kas tev sola debesmanas kalnus, un tad mēs par viņiem balsojam, mēs neticam politiķiem, kur patiešām reāli varbūt arī dara lietas, vai mēs kļūstam pasīvi un nekur neiesaistamies. Un tas arā jau lielā globālākā mērogā mūs var ietekmēt.
Kas ir tie jautājumi, kas tevi šobrīd satrauc attiecībā uz mūsu sabiedrību, par ko tu ļoti iestājies vai cīnies, kas tev ir būtiski un ko tu gribi ar to sasniegt? Nu, man ļoti uztrauc, ka ņemot vairāk visas lielās katastrofas un traģēdijas, viss, kas apkārt notiek un būs arvien vairāk, diemžēl, jo mums klimata pārmaiņas ir un viņas nekur nepazadīs, pieaug, protams, visi plūdi un sausumi un cilvēki migrē un tā rezultātā pieauga nacionālisms konkrētās valstīs, jo kas ir dabis, mēs gribam pasargāt savas robežas, bet tie cilvēki, kas bēg no tiem plūdiem vai no tā sausuma, viņi arī grib izdzīvot. Un tā viss, tas viss ir ļoti laba augsne populismam. Jo kas ir populisms, var arī varētu par šajā gadījumā vilkt vienlīdzības zīmes sazvērestības teorijām kaut kādā mērogā. Tie ir cilvēki, kas piedāvā vieglus risinājumus. Jo apkārtējā pasaule ir ļoti sarežģīta, un mums gribas kaut kādu skaidrojumu. Bet ļoti bieži lietas notiek, tāpēc, ka viņas vienkārši notiek. Nevis tāpēc, ka tur apakšā būtu kaut kāda sazvērība, bet cilvēkiem, un tas ir dabiski arī no psiholoģijas, mums vajag kaut kādu skaidrojumu, tas mums dod tādu stabilitāti. Bet ņemot vairāk šo visu nepastāvību, un mēs redzam, ja tādā politiskā līmenī ieejam, šobrīd Vācijā ļoti izteikti far right, jeb galē labējās partijas, kas ir tāds radikāls partijas potenciāli var nākt pie vārs, vai Francija tikko pa mata tiesu izspruk, vai ASV gaidāmās vēlēšanas. Tas viss rāda, ka ir arvien vairāk pieaugt pieprasījums pēc šiem populistiskajiem tādēļ galē radikāliem saukļiem, un tas ir tas, kas mani uztrauca, jo tas ietekmēs manu dzīvi, un tas ietekmēs arī manu bērnu dzīvi. Jo reizēm es jūtu no cilvēkiem, ka attiecībās klimata pārmaiņām, nu, tas ietekmēs manus maz bērnus. Un tad es saku, nē, mīļie, tas jau šobrīd mūs jau ietekmē arī pārtiku cenas, ko mēs redzam, tas arī ietekmējās no tā, ka tur kaut kur tālumā ir lielie plūdi bijuši vai, piemēram, ir bijis karstums. Tas mūs ietekmē šobrīd un to cilvēki neapzinās un man gribas kaut kādā veidā tā kā papurināt un teikt, mums ir jāmostās un ir jāsāk domāt. Un teikt, tas varbūt, kāpēc arī mēs runājam un ir jāpaspēja izvērtēt, kur tad informāciju kritiski. Mm-hmm. Nav obligāti arī jāpaļaujās, pat ja profesionāli mediji stāsta, tu tomēr analizē to informāciju, bet tev ir jāsaprot, kā analizēt, kas ir pateicis, kas nav pateicis, ko tavas smadzenes piedomā klāt, atkal tas dabiskais domāšanas veids. Nu, tas... Man patīk, ka tu jau sāk uzreiz par sazvērestības teorijām, jo es atceros vienu gadījumu, kad es vairāk kā 20 gadus atpakaļ mācījos psiholoģiju, tad viens no mūsu pasniedzējiem bija reliģisko lietu komisijā ļoti augsta persona, un tad viņš stāstīja tādu lietu, ka viņš aiziet uz šīm te... kas tiek uzskatītas par sektām, jo ir jāveic kontroli, vai tiešām viņi neparazitē uz cilvēkiem, un tad viņš saka, un tad es sēžu tajā dievkalpojumā, un vienā brīdī man liekas, bet tie cilvēki dara reāli foršu lietu, tā kā, un, šiek, un tas ir man zīme, ka nu, te ir visvisādas manipulācijas, ja pat es ar savu skaidro skatu zinot pēc visiem mūsu pētījumiem, ko viņi dara neriktīgi, kas nav pareizi, kas ir cilvēkiem bīstam vienā brīdī uzskatu, tas ir forši un, un jāļauj viņiem pilna vaļa ir, tad es saprotu, ka kaut kas ir uz mani iedarbojies. Tad, kad es skatos uz sazvērestības teorijām, man ļoti nepatīk tā sfēra, bet ir bijuši gadījumi, kur es, piemēram, nezinu, serfojot internetā, kaut kam uzduros, un tad ir tāds, man ir bišķiņa laika, es paskatīšos. Un es sāku skatīties, un man sāk likties, nu jā, bet taisnība. Varbūt tiešām to Kennedyju ir tā nomušījuši, un varbūt tiešām ar tiem, bet kas nu ir ar tiem citplanētiešiem, un tad man liekas, man paliek baili pašai no sevis, nu kā, Laura, tu vari vispār pat iedomāties, ka kaut kas tāds varētu būt patiesība. Lūdzu, pastāst mums vairāk par sazvērestības teorijām, kāpēc mēs tik viegli uz viņām uzķeramies, pat arī salīdzinoši, tad skaidri domājoši cilvēki. Tas ir saistīts, es uzreiz pasaku, es neesmu kognitīvais psihologs, vai nu tā nav galīgi mana sfēra, un es arī neuzdošos par ekspertu šajā jomā, bet es tieši šobrīd lasīju tādu grāmatu Full Proof, kur tieši, es esmu tieši nodaļā par tovām sazvērstības teorijām, un arī viņi arī rāda, ka ir eksperimenti, ka cilvēki, kas ir kritiski domājuši, kas apzinās, ka tā būs manipulācija, bet ja viņiem parāda kaut vai vienu reizi, viņi paliek jau daudz atvērtāk šai informācijai, ko viņi ir ieraudzījuši, tas mūs ietekmē. Un tas atkal ir saistīts ar to, kā strādā mūsu smadzenes un kā mēs uztveram informāciju. Un kā vienmēr tas, ko es minēju, tur ir vairāki aspekti. Pirmkārt, šī informācija ļoti vienkārša, viņa piedāvā ļoti vienkāršus risinājumus. Ar tās pašas ļoti nodrāstā tēma, kas ir kontroversāla, tāpēc es mēģinu parasto kā piemēru neminēt, bet vakcīnas. Tas ir tieši tas pats, ka mēs tagad izstāstīt kādam patiesībā no kā vakcīna sastāv, kā viņas tiek veidot, ko viņi dara mūsu organismā, vai tur ir kaut kāda bīstamība vai nē, tas ir daudz sarežģītāk. Tas ir jāmāk akadēmiķiem vai mediķiem to izstāstīt. Bet tad atnāk viens influencers, kurš zina, ka viņš ir kaut ko tur aprakstā, influencers negatīvā nozīmē šajā gadījumā. Viņš ir tur kaut ko izlasījis,
Un viņš to pasniedz, un tas ir cilvēkam saprotam, un tā rodas arī tāda pašaizsargāšanās instinkts, kā man grib uzbrukt, man ir kaut kāds apdraudējums, un tāpēc tu tā informācijai tici. Un tur bija tieši tas piemērs, ka pandēmijas laikā nopublicēja slavenu tādu, neminēšu arī vārdu, sazvērnieka globāla filmu YouTube, kur savāc miljonus dažu dienu laikā, pirms YouTube viņi novāc to filmu, bet nenormāli nokritās Eiropā vakcinēšanās tas daudzums tieši pēc šīs filmas, kad arī pat tā, kas saprātīgie cilvēki vai arī pat man, ja tas, ko tu saki, ja godīgi man arī, kad es palasu mūsu kaut kādas vakcīnu antivakseru, šos blogus, arī man iezogās iešā tāda doma, paga, varbūt ar to vakcīnu kaut kas tur nav vai kaut kas ir, tas ietekmē mūsu domāšanu. Un tad ir jautājums, kā tas viss notiek. Viens no veidiem, kāpēc tas ietekmē, ir no biežuma. Jo biežāk mēs redzam kaut kādu informāciju, jo mūsu smadzenēm tā tiek izšķiet ticamāka, mēs vairāk, jo vairāk mēs to informāciju redzam un dzirdam, jo mūsu smadzenes jau daudz ātrāk to informāciju apstrādā, Un, tas ir ticams, es jau šo atpazīstu, un tad ieliek tajā savā kausiņā, tajā puzlē, kas mums jau ir, to bildīt kaut kā pielāgo un ieliek iekšā. Un tas ir viens no tiem veidiem. Tad mēs varam iet varbūt daudz dziļāk jau, nu vienmēr katrā sazvēristībā vai jebkurā nepatiesā informācijā, galvenais būs emocijas. Mūs nemēģinās sazvērnieki pārliecināt tik daudz ar faktiem, cik ar emocionāliem faktiem, ar emocionāliem piemēriem. Un es pat lasīju vienā arī grāmatā, ka cilvēki savus lēmumus pieņem 98% balstoties uz emocijām. Nevis uz faktiem, bet tieši uz tām emocijām. Un te ir, pirms mēs ieiesim dziļumā pa dažādiem emocijas manipulācijas tiem veidiem, es uzreiz arī ķeršos tā kā pie risinājuma, kam būtu jāpievērš uzmanību, kad tu patērēji informāciju. Un tur galīgi sākumā nebūtu nav, kā pareizi googlēt vai kā pareizi atrast informāciju savot. Bet primārais ir pašam uz tevi apzināt, kādas man ir emocijas. Ja es esmu dusmīgs, es esmu uzvilcies vai arī pat pozitīvi varbūt kaķīšu video, jā. Bet nu pamatā, ja jums ir tā pēkšņi trauksme, tu esi dusmīgs, tu iekaisti. Šis ir tas brīdis, kur vajag pieslēgt apzinātību un vajag apstāties. Paga, visticamāk ar mani manipulē. Jo tas ir primārais, piemēram, Zviedrijā, viņi arī pirms vēlēšanām gribēja izglītot sabiedrību, lai uzmanās, ka ar viņiem varētu potenciāli manipulēt, un viņi izvēlējās tieši šo taktiku, viņi mācīja arī, protams, kā googlēt pareizi, bet tas bija sekundārs, primārais bija emocijas. Ja tu esi, piemēram, sociālajos mēdījos, kas ir pamats socmediju, un tu izjūti kaut kādu stingru emociju, ticamā tur ir kaut kāds sarkanais karoks, pievērst tam uzmanību. Un tikai pēc tam, ja viņi iet tālāk un viņi rāda, nu kāda varbūt tie manipulācijas veidi vai kur ir tā galvenā problēma. Un tad, ja mēs ejam dziļāk, tad varam skatīties, kā tad ir tie potenciālie manipulācijas veidi, kā ar mums manipulē. Nu, viens ir, ko es pēdējā laikā ļoti bieži redzu, ir atpazīstam zīmola izmantošana. Piemēram, tur būs vairāk sajauksies kopā, ir gan zīmola izmantošana, gan tā saucamais celebrity bite, jeb slavenība uz āķa vai uz ēsma, ja? Kas nozīmē, ka slavenība kā ēsma. Piemēram, katrs varbūt ir cilvēki redzējuši tur, prezidents Rinkevičs stāsta, kā viņš ieguldīja kripto un nopelnīja šausmīgi daudz naudu, un tas ir publicēts Delfi lapā. Tā kā ir divi šie manipulācijas veidi, ko mēs atpazīstam uz smadzenes Delfi, tas ir, protams, fake, tie nav īstie Delfi, un kā mums atpazīstams politiķis, kaut kāda slavenība, arī tur Arnis Krauze ir bijis, Evika Siliņa, tagad es esmu redzējusi, bijušais mūsu prezidents, ka ir šie cilvēki, kur ir kā stāst, kā es ieguldīju nopelnīju kaut kādu miljonu. Šis ir viens no tām manipulācijām, ka mēs zinām šīs personības un mēs zinām arī šo vietni, kurā tas ir publicēts. Tas ir viens no tiem veidiem. Vēl viens populārs veids, kurā arī, kam ir nosaukums, ir lavskam, jeb tā kā romantiskā krāpniecība vai mīlestība. Šī ir ļoti populāra tēma, bet par to tik daudz nerunāju upuri, vienkārši viņiem ir kauns. Un tas nozīmē, ka mēģinām pamatā auditorija, mērķa auditorija krāpniecībā ir sievietes vecumā ap 50 gadiem, kas, kā mēs zinām, ir sevišķi Latvijā, nu, tās ir ļoti daudz ir vientuļas sievietes, jo tomēr vīrieši nomirst ap šo vecumu jau ātrāk, un tu paliec vienu, un tu meklē to partneri. Un tad it kā nejauši to, piemēram, kāds Instagram vai Facebook, it kā nejauši kāds vīrietis, labi izskatās, uzrakst, ka, ai, ieraudzīja jūsu profilu, tik labi izskatās, un sāk it kā sarakstīties. Un ar laiku viņš stāsta, tas nav tā kā vienā, divā dienā, tur ir vesela skēma, kāds notiek. Un tad lielākā laika posmā viņš tā kā iemīlās tajā sievietē un veidojas tā kā virtuālās attiecības. Un kur ir krātniecības moments? Viņš kādā brīdī brauks ciemos. Bet tā problēma, ka viņš nekad nevar atbraukt uz to Latviju, jo vai nu
Pa ceļā viņš salauž kāju, nonāk slimnīcā, viņam vajag kaut kādiem izdevumiem, vai viņi kaut kur tur aiztur dēļ kaut kādiem dokumentiem, viņam jāpērk jauna biļete, atsūtiet lūdzu biļeti. To naudu biļetei. Un šādā veidā viņi no sievietēm izkrāp naudas, un tā ir tik nopietna tēma, es pirms lasīju arī Igauņu presē, tur bija konkrēts piemērs aprakstīts, ka sievietes šādā veidā zaudē 50,000 eiro. Sievietes ņem ātros kredītus, lai saviem mīļotajiem spētu apmaksāt. Manuprāt, panorāma arī bija sižets, ka banka redz, ka tas tā izskatās pēc potenciāls krāpniecības notiek. Banka brīdināja sievieti, un viņa bija dusmīga, ka banka nepārskaita naudu, ka tas ir tik ļoti kā ieiet tavā smadzenēs, un tik ļoti tu esi vientuļš, un tev gribas šo uzmanību, un uz ko šie cilvēki apzināti manipulē. Un noķert viņus ir ļoti grūti, jo tā ir starptautiskā organizētā noziedzība. Tie vīrieši parasti ir kaut kur pāri okeānām, pilnīgi kaut kur citur, un tas pats notiek arī, Šo pašu krāpniecības metodu izmanto arī pret vīriešiem. Vienīgi, manuprāt, tie ir vēl nezināmā gadījuma, jo šie vīrieši, nu, tas būtu milzīgs kauns kādam nākt un teikt, viņi neies uz policiju, viņi neziņos, ka viņi ir apkrāpti. Bet es lasīju vienu Bloomberg žurnālista, pētnieciskā žurnālista grāmatu tieši par Bitcoin, viņam bija uzrakstīt, bet viņam bija vesela nodaļa, kā arī viņam it kā nejauši uzrakst Instagramā sievieti šādu vēstuli un saka, ai, bet okay, un sāk sarunāties. Un viņš atklāja, ka tur, piemēram, manuprāt, tas bija, es arī, ka nesijauc, vai manuprāt, Kambodžā ir vesela tā kā Chinatown un tāda pilsētiņa izbūvēta, kurā viņi ievelina cilvēks no tādām trūcīgākām valstīm, braukt strādāt, apkārt tur ir dzeloņrāšu žoks, viņi netiek pēc tam vairs ārā, un viņiem kā ikdienas darbs ir šis krāpniecībais veids, viņiem ir jāizpild normas dienā, cik tev ir, piram, tiem amerikāņiem jānokrāp nauda, viņus spīdzina un sit, ja viņi to neizdara, un tur ir grūti tikt ārā, un pat YouTube ir pat kaut kādu video, kur redz, kā viņus mēģina izvilt no turienes ārā, kā viņi bēg projām no tās tā kā nometnes, kur viņi, tā ir organizētā noziedzība, kur viņi veic šo krāpniecību, tā kā, Tas viss ir nenormāls starptautisks, un tāpēc arī to ir ļoti grūti mūsdienās atklāt, jo tā noziedzība arī ir kļuvis pārobeža, un tur ir jābūt labai sadarbībai, tas ietekmē ātrumu un tā tālāk. Kā var zināt, ka tas, ko tu tagad redzēji par to pilsētiņu, kā tu teici, kur šie cilvēki ir savā ziņā kā ieslodzītie, jā, kuriem ir jādara šis te briesmīgais darbs, par kuru viņus arī pēc tam droši vien vēl var sodīt, un viņi arī pakļauti tiek vardarbībai. Kā var zināt, ka tā ir taisnība, ka tā nav sazvērstības kaut kāda teorija? Arī vai fufels? Avots. Vienmēr pievērs uzmanību, kas ir informācijas avots. Šis ir man, kad es sēju savu kritiskās domāšanas lekcijas pie kolektīviem, man ir sākumā un beigās prezentācijā vienam sarkaniem burtiem, vai tu zini, kas ir informācijas avots. Un parasti cilvēki domā, ka jā, ka viņi jau zina. Es arī vienmēr lekcijas sākumā prasu paceliet rokas, ja esat kādreiz padalījušies ar nepatiesu informāciju. Ir cilvēki, kas tā kā godīgi paceļ. Latvijā pa statistikas apmēram 30% cilvēki ir atzinuši, ka viņi ir padalījušies un pēc tam sapratuši, ka nebija kaut kas kārtībā ar to informāciju. Un es pat šaubos, ka es būtu tādā kolektīvā, ka es atļautos atzīties. Man būtu kauns. Ir atkarīgs no kolektīva, bet diezgan, cilvēki ir diezgan godīgi pa lielam, tā kā viņi paceļ tās rokas. Bet tad man ir nākamais jautājums. Paceliet roku, ja esat redzējis, ka kāds cits ir padalījies ar nepatiesu informāciju. Un tur tās rokas ir daudz vairāk uzreiz, ja? Kad cilvēkiem tā sajūta, es jau nē, es māku, es zinu, bet tie citi dalās nepatiesi. Tā kā cilvēki daudz labāk novērtē tās savu zināšanas, nekā varbūt ir. Lai gan arī, ko vēl arī rāta pētījumu, ka arvien vairāk cilvēki atzīst, ka viņiem ir grūtības atpazīt uzticamu no safabricētas informācijas. Un Latvijā apmēram 50% cilvēku uzskata, ka viņi māk atpazīt, un pusi atzīst, tur varbūt gradācijas, bet ka viņiem ir problēmas, ka viņi nespēja atpazīt uzticamo informāciju. Un es domāju, mūsdienās ar mākslīgo intelektu, tas būs pat mums kā profesionāļiem būs ļoti, ļoti jāuzmanās. Bet jautājums par to, kas tad ir informācijas avots, tur jāskatās. Šajā gadījumā es ticu par to nometni, kurā tiem cilvēkiem ir jāstrādā, lai apkrāptu amerikāņus un rietumu valstīs turīgākās dzīvojušos cilvēkus, jo es to lasīju grāmatā, kur ir sarakstījis Bloomberg, ļoti uzticamas respektālbas ziņu aģentūras žurnālists. Tas ir mans kvalitātes tā kā garants. Tā pašā laikā lielākais mīts, kam es pati ticēju, bija ļoti līdzīgs informācijas avots, uz kuras iekrit, bet kuras nepārbaudīju. Es ļoti ilgi gadus divus ticēju, ka, ja es dzeršu citronu ūdeni, tas mainīs skābi sārmu līmeni manā ķermenī, es būšu labāk, vieglāk tur uzturēt svaru un tā tālāk. Un tad man kolēģi apgaismoja kādā brīdī, ka zini, tas ir muļķības, jā. Tu nevar ar ēdienu ietekmēt un Labi, ka tas nav neviselīgi. Dzert citronu ūdeni ir okei, okay. nav tur selērijas sūls vai kaut kas tam līdzīgs. Bet es pēc tam analizēju, kāpēc es tam noticēju, kas bija mans informācijas avots.
Un tāds divas tipiskās kļūdas, es pieļauju, ko pieļauju arī daudz cilvēki. Pirmkārt, es izlasīju grāmatā, ko bija izdevusi Latvijā zinām izdevniecībā. Viņa bija tulkota no angļu uz latviešu valodu, un autori bija kaut kāda amerikāņu kaut kas, arī veselības guru. Un kas bija tas, kas man to grāmatu iedeva? Man to grāmatu iedeva man ļoti laba draudzene, skaista, gudra sieviete, kur arī man nebūtu nemazāko šaubu, ka nu par viņas tā kā kritisko domāšanu. Tā kā divi aspekti – grāmata, kas nostrādā uz zemapziņa, un man uzticams gudrs cilvēks. Šī tipiskā kļūda, ko, kad cilvēki dalās kaut ko fieram Facebook, kā tu zini, kas ir avots, a, tas ir mans kolēģis, mana mamma vai mans draugs, tu to uzskati par informācijas avotu. Bet pēc būtības, kas man būtu bijis jādara, man būtu bijis jāiet dziļumā, jāstāst, kas ir tā grāmatas autore. Vai viņai vispār ir kāda saistība ar medicīnu, ar akadēmiju, no kurienes viņa ir ņēmusi šos faktus. Tas ir tas, kur vienmēr ir jāiet dziļāk, vai tu zini, no kurienes tas cilvēks to ir ņēmis. Bet cilvēkiem bieži vien jau ir tā sajūta, jā, es zinu. Es zinu, ka tas cilvēks zina, un es zinu arī, ka... Tas, no kurienes viņš to ir ņēmis, viņš zina, no kurienes viņš ir ņēmis, tātad tas ir droši. Man šķiet, piedod, man šķiet, ka cilvēki pat nezina, no kurienes cilvēks ir ņēmis vai kurš to ir ņēmis, bet viņi zina, ka tā informācija ir patiesa. Jā. Viņi tic, ka tā informācija ir patiesa, jo tieši tāpēc arī es domāju, kad ieeju TikTokā, ja, man paliek milzīga depresija uznāk, kad es ieeju TikTokā, es tur neeju bieži, bet realitātes apzināšanai es pa laikam ieeju TikTokā. Tur tu pat neredzi to cilvēka vārdu. Tur ir ļoti daudz niknēmi. Tur nav pat vārdu Facebookā, tomēr nu, vairāk cilvēki liek ar saviem vārdiem savus īstās profilbildes. TikToks ir vispār miskaste, ja, nu, tāda mēslu kasta, kur tur viss. Un cilvēki dalās ar tiem video. Viņi pat nezina, kurš te ir tie svešie onkuļi, kur tu visu laiku ņem konfekts, un tu nezini, no kā tu ņem konfekts un kam tu ej līdzi. Un, bet viņi dalās, jo viņi tic, ka tā informācija ir patiesa. Un te ir tas, kas arī tā kā, man patīk tāds tas teikums, ja? Vai tu zini, ka informācija ir patiesa, vai tu tici, ka informācija ir patiesa. Un tā ir būtiska atšķirība. Es no tevis ceru sagaidīt arī kaut kādus vēl ieteikumus, ko darīt, jo es izstāstīšu gadījumu. Zvana telefons manā darba dienā, un pēkšņi tajā telefonā skan tāds paziņojums. Jums zvana no Šveices policijas. Pēc tam beidzās tas paziņojums, un tad ieskanās cilvēks, kurš sāk runāt, sveiki, te zvana inspektors tāds un tāds, un, bet viņš ar man runā angliski, bet man tajā brīdī tas nepieliec, es domāju, ne, nu visiem jau ir zināms, ka es esmu ārzemniece, līdz ar to Šveicē visi ļoti labi runā angliski, tā var būt, jums ir ļoti nopietna situācija, es nevaru atcerēties visu detaļus, ko viņš teica, un viņš saka, tagad nosauciet savu ID kartes numuru, Un es tiešām meklēju, kur ir tā ID karta, lai viņam nosauktu to numuru, jo es esmu uztraukusies, ka kaut kas nav kārtībā ar maniem dokumentiem, jo es atceros, ka es neesmu laicīgi izdarījusi vienu tur noteiktu dokumenta pagarināšanu. Man likās, ka man vēl ir laiks, es vēl paspēšu. Un es tagad sāku meklēt to viņa prasīto dokumentu. Par laimi es to dokumentu nevaru atrast. Tagad man ir vēl lielāks uztraukums, jo man taču tam policijas inspektoram ir jāsaka, es ļoti atvainojos, es nevaru atrast to dokumentu. Viņš man nikni, kā tu nevar atrast tagad to dokumentu? Tu man atrod tagad citu dokumentu un tagad nosauc, mums taču ir jāiet uz priekšu ar šo te lietu. Un es vēl kaut ko sāku meklēt, un vienā brīdī, tikai, ka jau ir pagājis laiks, jo es gluži vienkārši meklēju, es esmu iegūst laiku netīšām. Un tad es sāku, un es jums saku, bet kā es vispār varu zināt, ka jūs esat nu, no Šveices policijas? It kā stulps jautājums Zaglim prasīt, kā es varu zināt, ka tu neesi Zaglis. Viņš saka, nu, bet es tev saku, reku ir tas mans numurs, reku ir tas manējais. Es saku, labi, bet pagaidi, višiņ, es paprasīšu savam vīram šveicietim. Un es aizēju pie Mišela, un es Mišelam saku, man te zvana no policijas. Mišela saka, policija nezvana. Šveicē policija sūta vēstules. nu, tā kā, tev liktu ierasties uz policiju. Šveicē policija nezvana. Protams, ka tas cilvēks uzreiz atslēdzas. Un man liekas, ka es esmu salīdzinoši gudra, nu, ka es nevaru uzķerties. Bet tajā brīdī bija tad vairāku apstākļu sakartība, ka jā, es nebiju laicīgi aizgājusi tam savam dokumentam pakaļ. Man likās, ka man tāpēc ir nepatikšanas. Un tas, ko tu saki, mums ir jāpievērš uzmanība, ka mēs esam emocionāli, vai mēs esam dusmīgi, vai mēs esam satraukšies. Bet es tajā brīdī pat nesapratu, ka es esmu satraukšies. Protams, ka es biju pulss, man bija ļoti ātrs, bet mēs nefiksējam, kur mēs esam, un līdz ar to tas liekās tikai. Šajā gadījumā arī es skatos savā pierakstiņā. Šim veidam manipulācijas arī savas apzīmējumas kolektīvo baiļu izmantošana. Nu, šajā gadījumā mums visa šīs iestādes valsts policija, valsts ieņēmuma dienests, arī tā, ka ierauga vēseli no vidu un tā, kaut kas nav pareizs, neesmu kaut ko samaksājis vai vēl kaut kā. Man ir auditorijā regulāri cilvēki minējuši, ka saņem vēsels no Latvijas valsts policijas. Vēstules, un tur, piemēram, ir, jūs esat kaut ko tur
saistībā ar kaut ko ar porno, piemēram, tu šēroši ir kā bildes kaut ko, jums tad arī kaut kas tur būs, jā, tad iedodiet kaut kāds datus vai tu rakstiet paskaidrojumu un, un tā tālāk. Tikko arī bija, tikko jaunākais skams bija, ka tas digitālais ID, lai iereģistrētos, jā, ka arī atnāk vēstuli viņiem paziņojums, ka jūs sen neesat bijis iekšā, lai nepazaudētu savu kontu, lūdzu ielogojieties. Tad bija tikko vits sūtīja, jums pienākās nodokļu atmaksā, lai tur dabūtu to, lūdzu aizpildiet šo un šo. Visi šie veidi, viens galvenais faktors, es arī savā Instagramā tikko ieliku ar konkrētiem piemēriem, kam pievērst uzmanību, no kuras adreses ir sūtīts, no kādas adreses. Valsts policijai vienmēr, vai valsts iestādēm vienmēr aizungrē būs tas nosaukums, iestādes, pram, tur, es nezinu, VP, valsts policija, @gov.lv, vienmēr pievērst uzmanību gov.lv, vai vidam arī vienmēr būs gov.lv, vidam nekad nebūs vid@gmail.com, ja? Tas ir tā kā privāta personā, viņiem nekad tas nebūs. Mistiskās paciņas no Latvijas pasta, klasika arī, ja, kad atnāk, jums ir pienākusi paciņa, ievadiet datus, jums tur jāpiemaksā kā kaut kāda summa vēl klāta. Paskatieties, no kādas adreses izziņā pienāk tā ziņa, tur vienmēr kaut kāda burtu un cipara kombinācija. Vienmēr skatieties, no kurienes tas ir sūtīts. Tad nākamais jums tomēr no drošība, tas ir pareizs vai ne, mēģiniet piezvanīt uz to iestādi vai apakšā norādīt telefonu numuru saziņai un pajautāt, vai tiešām jūs man rakstījāt. Jo arī, ja valsts policija sūtītu kaut ko, viņiem vienmēr apakšā tur inspektora vārds, nu, vārds uzvārds un telefonu numurs parastais. Tu vari piezvanīt un pārbaudīt. Bet šis ir tieši tas, ka tā baila tās, šis oficiālās iestādes, un izmanto mūsu šo kolektīvās bailes, vai kaut kādu tādu respektu pret tām iestādēm, mums prāts kā atsaldējos, nu kā policija zvana, tas ir kaut, vai no bankas zvana, kaut kas ļoti nopietns uzreiz. Tas ir atkal psiholoģiskā manipulācija, kā ar tevi mēģina manipulēt. Un attiecībā uz sociālajiem mēdījiem, kam ir jāpievērš uzmanība, arī ir pagājuši, kad nogalē ļoti daudz parādījās dažādu, Facebook grupu, piemēram, tur pērku pārdod vai Liepājas pilsēta, Valmieras pilsēta, kur daudz cilvēku šajās grupās parādījās darba piedāvājumu. Vēl viens manipulācijas veids, kas man liekas tik pašsaprotam, bet es redzu no auditorijām, ka nav. Ja tev kāds piedāvā darbu ar labu algu, kur nevajag pieredzi, nevajag daudz strādāt, nu, atkal debesmanis mūsdienās diemžēl nenotiek. Tam jau ir jābūt sarkanajam karogam. Bet, ja nu tomēr gribas ticēt, paskatīties atkal, kas ir tas, kurš piedāvā to darbu, no kāda profila tas ir sūtīts. Parasti viņi tajos grupās ierakst, kur piedāvāja darbu, rakstiet mums direct message vai tur komentāros, mēs jūs uzrunāsim. Apskatieties to profilu tam cilvēkam, kurš tā kā to darbu piedāvā. Nevajag pat iet, varbūt tur pētīt bildes, varbūt vajag vairāk zināšanas, bet paskatieties augšā, kur ir links, piemēram, Facebookā, Tev vienmēr būs jābūt tur tādā cilvēka vārdam un uzvārdam. Bet, kas notiek, viņi ļoti bieži nozog šos profilus. Kaut kur cilvēkiem atkal pāri okeānām tajā valstī, starptautiskā noziedzība. Un tad viņi, piemēram, Latvijā izvieto šo sludinājumu latviešu valodā. Viņi nomaina vārdu uz kaut kādu latviskāku vārdu, bet augšā linkā vienmēr paliks tā oriģinālā profila īpašnieka vārds. Viņa nevar nomainīt oriģinālo linku, tāpēc varbūt tev pēkšņi Jānis Bērziņš piedāvās ļoti labu darbu, bet augšā būs kaut kāds Wang Shang Chu, piemēram. Ja? Tad tā ir klasiska pazīme, ka tas konts Facebook ir bijis uzlausts, un tāpēc tu vairs, nu, un tas cilvēks netiek vairs klāt. Ļoti bieži šiem upuriem vēl ir, piemēram, Amerikā bieži vien pieslēdz kredītkartes, nu, tu iepērcies Facebook tajā tirgū. Tev, piemēram, visu naudu noņem vai kaut kādas reklāmas par to naudu, piemēram, arī uztais. Tā kā tas ir tas, kāpēc arī no drošības, ka vienmēr saka, vajag to dubulto verifikāciju, dubulto ielogošanos, ka tu nevis tikai ar paroli ielogojies, bet arī apstiprins ar savu telefonu, tā kā lai tu īziņu, piemēram, saņemtu. Nu, tad tas būtu tas, kas arī noderētu. Šīs ir foršas lietas, tad, kad mēs esam apdraudēti, tad mēs arī esam acīgāki, tad mēs arī esam uzmanīgāki, vairāk, nu, tā kā kontrolējam vai vismaz cenšamies paskatīties, ka varbūt te kaut kas nav tīrs. Bet ja runa ir par vienkāršu informāciju internetā, piemēram, ir kāds virsraksts, kur ir un valdība no jums slēpj, ka man nav resursu tajā brīdī iet un skatīties, no kurienes tas ir, vai tur gadījumā nav muļķības sarakstītas, mm-hmm. vai tas tiešām ir no uzticama avota. It īpaši, ja es, piemēram, vēl ieraugu, Delfi,
.lv, un es neredzu, ka tālāk ir vēl punkts un vēl kaut kas sarakstīts. Tā kā, ja ir runa par to, ka es varu zaudēt savu naudu, tiksim, uz tā emociju viļņa, es vienalga pieļauju kļūdu, ka man nav skaidra domāšana, tad, tai, paldies Dievam, manā sakarā es atjēdzos un vīrs vēl man arī pasargāja, tad man pieslēdzās tā domāšana, es tiešām redzu, cik tas ir muļķīgi, un ja runa ir par citu cilvēku, es uzreiz redzu, cik tas ir muļķīgi, un ka nevajag tur neko taisīt vaļā un nevajag skatīties, bet ja ir par pašu, tad tas uztraukums. Tomēr ir tas apdraudošais, bet te ir runa par manu naudu, ka es varu pazaudēt savu naudu. Līdz ar to es esmu acīgāka un es tomēr arī ar visu uztraukumu agrāk vai vēlāk tomēr sāku domāt. Bet man ir vienkārši virsraksts paslīdējis garām, ka klimata pārmaiņas viss ir pilnīgs fufeles un īstenībā ziemas mums ir augstākas vai arī augstākas ir vasaras un tas kompensē ziemas. Te ir sakā vai vairākas padomas, kam pievērst uzmanību, bet par to pabeigšanu, par to savu uzce. Es domāju, tā ir vēl viena kļūda, kad ik laikam parādās šīs ziņas, kur apkrāpts ir tāds cilvēks, vai tur piemēram tik liels naudas summas ir noņemts, un tad vienmēr ir sevišķi internetu komentāri, nu kā tu var būt tāds muļķis, kā var tikai muļķis kaut ko tādu iekrīt, nē, tas jau ir sen pierādījušies, ir bijuši reāli stāsti, mums arī bija Elvis Strazdiņam, viņa arī panorāma taisīja kopā, ka bijusī policiste, iekristu šādu krāpniecību, tieši finanšu krāpniecību, Tā ir tik laba sociālā inženierija, viņi tik labi pārzina mūsu psiholoģiju un to domāšanu. Nevajag būt arogantiem un augstprātīgiem. Es nedod ne pieci, ka arī es varētu kaut ko tādu. Sevišķi, ja tev ir steiga, un mēs visi mūžīgi esam steigā, ja sevišķi, ja tā ir kaut kāda valsts oficiāla iestāde, it kā tieši tas, ko tu saki, arī tikko arī nesen bija, man arī atsūties, runāja savos socmedijos, piemērs, kur bija arī aicinājums investēt, ieguldīt finansējumu. Un Delfi to raksta, bet patiesībā ir Delfi LV punkts un kaut kas aizstā tālāk, kur atkal cilvēki, cik paskatīsies, ka tur tiešām ir Delfi ar diviem F, piemēram. Bet nu, tāpēc mēs varam šos rīkus ieskatīties vienmēr, kas ir tā adrese, no kurienes tā informācija vispār ir nākusi. Ja mēs runājam par informācijas patēriņu, par to drāzi, ko mēs vienmēr ejam, es uzreiz teikšu, sākšu to, kas būtu jādara, un pēc tam var skaidrot, ka pēc tā būtu jādara. Mūsdienās tā informācija ir abnormāli daudz, un šeit mēs skaitam visu, ko mēs dzirdam, redzam uz ielas. Tagad ir mākslīgais intelekts, kas attīstas nenormālā ātrumā, un es jau esmu dzirdējis prezentācijas, kur runājot par mākslīgu intelektu māca piemēram uzņēmumus, un viņi saka, re, kur piemēram aplikācija, kas tavam uzņēmumam katru dienu automātiski roboti saražos 3 rakstus par tavu produktu. Tad padomājieties, kādā ātrumā pieaug informācija, ko mēs visu kaut kur uztveram. Un tad ir jautājums par to, kā būt informētam un saglabāt veselo saprātu, kā nesajukt prātā tajā visā. Un tas ir tas, ka, ja jums ir tiešām jūs apzināties, ka informācijas būtība un kvalitatīvi, izvēlēties avotus, uz kuriem attiecas likuma, ka tā informācija ir jāpārbaud. Un tie ir divi galvenie avoti, ja? Ir mediji, bet es saku ar uzsvaru profesionālu mediju. Ja es kādreiz teicu, patērējiet medijus, tad es saku, patērējiet profesionālus medijus, un varam runāt, kas ir profesionāla medija. Un otrs ir, varbūt Latvijā ir pārāk maz tas tirgus, bet, piemēram, tādā lielākās valstīs cilvēki, piemēram, abonē, viens ir tu abonē medijus, tu maksā naudu par to, ka kāds ir profesionāli savāds informācijas apstrādājis un tev iedevs tā kā gatava, tev nav tam jātērē laiks. Vai otrs ir tu abonē un, piemēram, maksā par tiem saucamiem newsletters, par vēstkopām, kur kādi eksperti stāst, piemēram, man interesē dezinformācija, es pasūtu vienu newsletter, kurā man reiz nedēļā pienāk apkopots viss jaunākais par dezinformāciju. Ja labi meklē, var arī bez maksas dabūt, bet to piegādā cilvēki, kas ir eksperti šajā jomā. Un es kā eksperts šajā jomā, es zinu, ka viņš arī ir eksperts, man nevar tā kā iebāst maisā. Tās ir divas lietas, galvenais, uz ko fokusēties. Tad ir jautājums, protams, vienmēr būs cilvēki, kas nemaksās par saturu, vai viņi nenovērtē tā kvalitatīvā satura nozīme, un arī pat ir jēdziens, ko izmanto arī tā kā, es nezinu, sociologi, mēs visi zinām, ka ir ienākuma nevienlīdzība. Nu, ka varbūt ir valsts, kur noslēņošanās ir ļoti ir liela plaisa starp turīgajiem un nabadzīgajiem. Un tagad es esmu dzirdējusi arī information inequality, informācijas nevienlīdzība, ka pieaugs plaisa starp cilvēkiem, kas apzinās kvalitatīvu saturu un ir gatavi par to maksāt, jo viņi ietaupa laiku, lai paši to analizētu, ko viņi atkal iztērē produktīvi uz savu produktu ražojot, un tad ir cilvēki, kas nepatērē un nemaksās nekad. Un jautājums ir, vai par mums, par viņiem būtu jāuztraucas. Un man atbilde ir jā, tāpēc, ka viņi arī atvēlēt, un bieži tieši šie cilvēki tie radikālākie, skaļākie, kas varbūt pat reizēm nomāc un rada vairākumu sajūtu, tā kā viņiem arī jāpiedāvā saturs, un Eiropā pa lielam lielākās daļa Eiropas Savienības valsts ir labi sabiedriskie mediji, kur arī tu var dabūt to kvalitatīvo saturu. Bet tad, ja mēs ejam tālāk, tad mediji, kas tad ir profesionāls medijs?
Nu, viens no primārais, kas būs tas, ka tu scrollēsi to Facebook vai Twitter vai Instagram sienu, virsraksts. Un tas pirmais sarkanais karoks ir tā saucamie klikšķu virsraksti. Tie ir apzināti, emocionāli virsraksti, kuru mērķis ir piesaistīt uzmanību, lai tu uzspiestu, jo vairāk tu uzspied uz to virsrakstu, jo vairāk tam konkrētam mēdījam ir lasījumi, vairāk cilvēku to ziņu izlasīs, jo vairāk ziņu izlasīs, jo viņš var teikt reklāmdevējam, rekt, cik daudz mani lasa, izvieto savu reklāmu pie manis. Tagad tas ir tas reālais ienākums. Bet kur ir tā problēma, ka ir portāli, kur ir par klikšķu portāliem, kas liek Nu, pārspīlēt šos klikšķi emocionālos virsrakstus, viņi nosīt arī tā kā maldina cilvēkus. Un kas man šit, piemēram, jau pat ļoti neētiskā līmenī sevišķi saistībā ar karu šobrīd. Pēkšņi vienā brīdī es sevišķi ievēroju portālos LALV, kas nav Latvijas avīze, bet nu, daudz kaut kā saist kopā. Parādās, re, kur ir šāds tur ASV ģenerālis prognozē, kad Putins varētu uzbrukt. Vai Einārs Repš ir bijis uz TV24, kas ir saistītais televīzijas kanāls LA.LV, un tad portālā parādās Einārs Repš saka, ka, es nezinu, vai es konkrēto citātu, bet ka viņš arī prognozē, kad nu Putins mums iebruks. Atkal kolektīvo baiļu izmantošanu, jo es spiedīšos lasīšu, jo man ir, es gribu zināt, tas mani apdraud, Bet tas ir tik nē. Un šie ir klikšķu virsraksti. Tu apzināti tiec viņu stāsts, kad tu zini, ka cilvēkiem kaut kādas emocijas izraisīs un viņi ies un to lasīs. Un manuprāt, tas ir ļoti neētiski. Ir sevišķi šajā nokaitētajā fonā mēģināt uz tā pelnīt naudu, tas nav pieņemami. Tāpēc visi šie virsraksti, tu nekad neticiesi sensacionāli, uzspied un uzzināsi, viņi slēpj. Tā ir daļa no sazvērestības teorijas, vienmēr, ka kāds vienmēr kaut ko mēģina slēpt. Uz ceļa notika avārija, bet no sabiedrības slēpj vai attaisno vainīgo arī bija LA.LV. Un pati ziņa pat bija okay tajā konkrētajā gadījumā, bet tieši svirs, ka no tevis kāds kaut ko slēpj, vai nu mēdīja slēpj, vai policija slēpj, vai valdība slēpj, un es saku, ir tas sazvērnieciskā domāšana, kāds no manis kaut ko slēpj, bet tas ir klasiskais klikšķu virsraksts. Vēl virsraksts arī piemērs, ko es minu portālā LSM, bija ziņa par to, ka par to, ka jaunie ārsti saskarās ar problēmu, ka daļa cilvēku ar viņiem nerunā, nemāk latviski, pieprasa šo krievu valodu, un tas sagādā ārstiem grūtības. Ir arī ļoti korekta ziņa, korekts virsraksts LSM sabiedriskā mediju portāls. Un tad šo pašu ziņu pārpublicē neatkarīgā rītavīze, tieši tā pati ziņa, un uzliek virsrakstu. Šokējoši, jaunie ārsti atklāja par to savu pieredzi ar krieviski runājošajiem. Vārds šokējoši, Profesionāls mēdījis nekad neko tādu neizmantos. Pat, ja arī kādreiz tiešām būs kāda super šokējoša ziņa, es tāpat nekad nelikšu šo vārdu, jo viņš ir vienkārši zaudējis savu vērtību no visiem šiem kaķīšu video, melu un fake news, šajā gadījumā tiešām video, nu, ziņām. Tāpēc vārdi šokējoši, viņi no jums kaut ko slēpj, izplatās nāvējoša slimība. Arī no šī paša portāla man vienkārši atrakstīja cilvēku šonedēļ un saka, Mums ir plānots ceļojums uz Spāniju, un rekurē LA.LV ir ziņa, ka Spānijā un Itālija izplatās nāvējošs vīrus vai slimība. Pat es to redzēju, jā. Ko darīt, radinieki uztraukušies vai tiešām mums braukt? Un tad es lasu to ziņu, ka tur ir viens saslimšanas gadījums, neviens pat nomirs, nav ir saslimšanas gadījums tajā Itālijā un Spānijā. Un es saku, pirmkārt, kamēr to neraksta normāls profesionāls mēdījis, un LA atsaucās uz The Sun. Kas ir britu tabloids, arī britu dzeltenā avīs. Tā kā viens avots labāks par otru. Pēdiņās. Jā, pēdiņās. Kamēr par to neraksta mūsu pašu, tur SPKC nebrīdina, ka tiešām ir kaut kas bīstams. Vai, kamēr to neraksta LSM, es automātiski jau vairs neticu, ko rakšu šie portāli, tāpēc, ka man ir bijuši šī pieredze, kā viņi manipulē ar faktiem, ar to informāciju. Bet redz, nostrādāja, bet es par to ziņu zinu un tu, lai gan mēs nelasam portālus LA.LV ikdienā. Tātad pēc visas man garā stāstījuma jēga virsraksti, clickbait, jeb klikšķu virsraksti. Ja kāds portāls, kur jūs ejat liek šos virsrakstus, es ieteiktu nepatērēt šo portālu, jo tā nav profesionāla žurnālistika. Man liekas, ka vēl viena lieta, kas man personīgi ir palīdzējusi, ir, ka es atjēdzos, ka es lasu vienu stulbu ziņu pēc otras stulbas ziņas, un man tajās ziņās ir ievilkusi tiešām tāda dabīga it kā ziņkāre, ka te varētu būt kaut kas interesants. Ja te varētu man ir jautājums, kas... kur tu lasi ziņu portālā vai tu lasi to sociālajā mēdījā? Nu, sākās jau viss ar sociālajiem mēdījiem, ka es esmu iegājusi īpaši man, kuram tā ir daļa no darba, Jā. Ka man tur ir jābūt darba dēļ. Tad ir nākamais manipulācijas Jā. Veids, un te mums jārunā par to, kā strādā sociālajie mēdīji. Sociālajie mēdīji, ko mēs arī visi zinām, tipiskākie Facebook, Instagram, TikTok,
Viņi mums ir it kā bez maksas. Mēs domājam, ka mēs par to naudu nemaksājam, bet patiesībā mēs maksājam ar savu laiku. Mēs esam tā prece, ko šie mēdī pārdod saviem reklāmdevējiem. Viņi saka, kā Laura un Inga patērē divas dienas Facebook, izvieto savu reklāmu, viņas redzēs un viņiem nāk kaudzēm naudas no tā. Viņi pārdod mūs saviem reklāmdevējiem. Lai viņi varētu nopelnīt vairāk naudu, kas viņiem ir jādara? Jādara, lai mēs pavadītu pēc iespējas vairāk laika. Līdz ar to ņem jārāda saturs, kas mūs piesaistīs. Un tad nāk nākamais solis, šim saturam ir jābūt emocionālam. Tas var būt pozitīvs, kaķīšu video, arī foršs, pasmiesimies. Uz mani ļoti labi darbojās kaķīšu video. Bet arī pētījumi rāda, ka daudz spēcīgāks ir tieši negatīvās ziņas, negatīva informācija. Jo atkal ir mūsu izdzīvošanas instinkts, mēs gribam zināt, kas mūs potenciāli apdraud, un mēs uz to spiedīsim. Vai arī, atkal, kāpēc es minēju, ka vajag to apzināti pieslēgt un to savā emociju apzināt, ka kaut kas atkal man ir sadusmojis, jo... Un tad es metos iekšā komentēt un teikt, kāds tu esi idiots un cik viss ir nepatiesi. Bet šie algoritmi, piemēram, Facebookā, viņi ir tur ir ieguldīti miljoni. Viņi ir apzināti būvēt tā, lai mēs pazaudātu laiku. Kad mēs ieejam, mēs pazaudējam savu laiku un mēs redzam šo emocionālo saturu. Man bija pirms tagad diviem gadiem raksts par TikTok Latvijas vidē, kas notiek. Un es intervēju vienu TikTokeru uzņēmēju, vīrietis ap 45, kurš arī taisa video, cik Latvijā viss ir slikti. Tāpēc es te ir tas par to, kāpēc mēs redzam, cik Latvijā viss ir slikti, jo vajag šādu saturu, jo tos cilvēki ieraudzīs šo saturu. Un es viņiem saku, bet jums taču pašam nav slikta dzīve, jūs braukājat ar Teslu, viņš ir inženieris, bet es izžetu tie materiāli, ko viņš taisa, cik Latvijā viss ir slikti. Viņš saka, nē, man nav slikta dzīve, bet ja es taisīšu tādus materiālus kā panorāmā, tos neviens neskatīsies. Un, cik ir tajā, tas... Sats mediju algoritms koncepts jau pieprasa taisīt to emocionālo ziņu, kas pamatā sanāk tā negatīvā emocionālā ziņa. Un te ir tas, kāpēc tu saki, tu esi ieju un es iesāku vienu, es iesāku otru, un man ir tieši tas pats. Es, kas mācu cilvēkiem, izstrādājot 10 sekundžu likumu, to refleksu, apzināties, apstāties, man ir tieši tas pats. Kad man ir jātaisa raksts, kas saistībā ar sociālajiem medijiem, es ieju, man tur vajadzēja to ziņu no messengera paņemt vai man to postu vajag pieminēt. Un es atopos pēc 20 minūtēm, paga, kāpēc es šeit nācu? Es saku, tur ir miljoni ieguldīt. Katrā tā emotikona podziņā, tur laika vai nepatīk, tur apakšā ir miljoni, tur ir sēdējuši psihologi un domājuši, kā to izmantot. Tā ir tāda manipulācija ar mūsu smadzenēm. Šie arbūt būs citi jau tēma, bet tāpēc man ļoti uztrauc, ko tas nodar mūsu pusaudžiem un bērniem. Kuri tā paudze, kas ir izdaugusi un kas tad augu ir dati, kas rāda, ka viņi ir daudz depresīvāk, viņiem ir daudz vairāk tās anxiety, trauksmes līmeņi. Un tas viss nāk ārā, ka tu ieji, tu pazaudējies un tu vairs nekomunicē ar vienaudžiem. Bet tā ir cita tēma. Bet šis man ļoti uztrauc. Tad tagad, ja mēs skatāmies, es ieju iekšā, es tur pavadu laiku, nu tad tas viens, tas mans sarkanais karoks man ir, ka es pēc kaut kāda laika atjādzos un es sev jautāju, kā es jūtos. Un tas ir tāda nu, nepatīkama sajūta, jeb tāda tukšuma sajūta, vai tādas tā kā, zini, kad esi pārēdies, un tad tu nožēlo, ka tu esi... Analoģija fast food, jeb ātrā ēšana, jo pirmkārt, man patīk sadzinies patiesībā ar to apzinātību un ar ēšanu, tad taču arī visi dietologi mācīja, ka tu ēdi, tev nedara neko citu, pieslēdz smadzenes, tas smadzenes apzinās, ka tu apēdi kaut ko un ēd kvalitatīvi saturu, ēd tiešām nevis tikai kartupeļus frī, kaut ko eļļaini, taukaini pārstrādāt, bet ēd tiešām kvalitatīvas tīras saturu. Un tad, kad mēs ieejam tajā sociālajā medijā, mēs esam tā kā ātrajā ēstuvē, mēs pagrābjam vienu, pagrābjam otru, pagādām trešo, mēs jau reti, kad pēc spiežam un ejam lasīt, mēs tikai to virsrakstu līmenī, mēs kaut ko iekomentējam, nospiežam laiku. Un es teicu, ka tu esi tā kā kaut ko apgrābstījis, kaut ko tu esi apēdzis, bet paēdzi tu neēdzi. Tu joprojām jūties slikti, tā kā joprojām gribi kaut ko uzkost un nav tā labā sajūta. Tāpēc es runāju to vārdu apzinātība, ka tu es apzināti ienāku, ko ir nenormāli grūti arī, kā mēs runājām, bet apzināti es ienāku, ko man tieši vajag, es to izdaru apskatos. Nu, un tad būtu labi tomēr aiziet projām. Jā, bet nepamanu. Es tiešām nepamanu, kurā brīdī Jā. Es jau esmu aizsēdējusies, un man ir likums, es pat dzēšu ārā. Vienīgais veids, kādā es varu kontrolēt savu sociālo mediju patēriņu tiem sociālajiem medijiem, kas man ir tīri okay, piemēram, Instagrams manā gadījumā ir okay, Facebooks man ļoti nepatīk, bet tā kā cilvēki jaudas auditorijas krietna daļa, kuriem cilvēki jauda var būt palīdzoši viņa dzīvē tur ir, tad es to lietoju, bet no turienes man ir viegli iziet ārā. Savukārt Instagramā es varu iekrist ar to
domu, ka man taču vajadzēja paskatīties tikai to kontaktu, kuram man jāuzraksta, man ir tikai jāatrod, kur bija tas raksts, un es pat neesmu pamanījusi, jā, es jau sēžu pusstundu, un tāpēc vienīgais, kā es sevi varu atturēt, es dzēšu ārā. Un es atkal uzinstalēju, tad, kad man atkal vajag, bet arī tajos brīžos, kad es esmu uzinstalējusi, es esmu apskatījusies, es atkal esmu ievilkt iekšā. Man ir atkarība. Man no Instagram tieši es atzīstu, man ir atkarība no Instagram, es to ļoti labi apzinos, tas, kā es mēģinu kaut kā ierobežot sevi. Man ir noņemti visi notifications Jā, manā telefonā. Pilnīgi noteikti. Pat arī pat WhatsAppam, kur ir kā pat darba čats, ir, es tik un tā esmu noņēmusi visi nos, lai man nebūtu, kas lai tā uzmanības pārdalīšana. Es esmu Instagram ielikusi kaut kādā tā kā trešajā lūdziņā, ka man ir jāaizstiem projām, ka man nav taši pašā pirmajā. Tas, ko es mēģinu, reizēm izdodas, reizēm nē. Es mēģinu regulēt biežumu, cik bieži es ieju. Jo tad, kad es ieju, kā mēs runājām, es jau nejūtu vairs laiku. Viņi paņem mani un es pat nejūtu, kā ar mani jau tiek manipulēts. Bet es mēģinu kontrolēt, cik bieži es ieju. Vēl ko var darīt, ir Instagrams visu laiku piedāvā to suggested, jeb ieteikumu tos postus, kas arī, kad tu iekrīt, ierauk vēl kaut kādu māmiņu postu, vai man tur ir interesēt sievietēm 40+, par svaru, par ēšanu, akal ierauk kaut kādu nākamo, augšā ir tā poga. Tikko Santa Lasman bielikusi ļoti labu Instagram postu, viņa tieši mācās ar Instagram strādāt, viņa bielikusi akal augšā var atzīmēt, ka es redzu tikai tos, kam es sekoju, ka man nepiedāvā. Jā, follow. Santa tikko ielikusi šonadēļ tādu postu, paskaties, okay. Tur ir es pamācība. Es tiešām nezināju. Bet, es negribu tādu kādu rupju vārdu teikt, jā, smerdeļi Instagrams, jā. Tev ir katru dienu jāatjauno tā poga. Jo Twitterī es arī uzlieku to, kam es gribu sekot, bet es piemēram uzlieku, ka es redzu tikai tos, kam es sekoju, un man rāda uz to brīdi tos, kam es sekoju. Bet nākamajā dienā viņš man atkal piedāvā suggested posts. Bet Santa tur atzīmējas, ir vairākas opcijas, kā tu tā kā vari to atzīmēt. Nu šie tie mazie knifiņi, kā es mēģinu apmānīt to sociālo mediju algoritmu pats savas psiholoģiju, lai nedaudz kaut cik nomazinātu to atkarību, bet man ir reāli izteikta atkarība no Instagram. Es tev ļoti labi saprotu, jo, piemēram, man Instagramā, tur, kur jālieto cilvēki jaudas darbs ir, mums ir vēl vecais nosaukums no ugunsskolas, un ugunsskolā es nesekoju nevienam. Tieši ar to domu sākotnēji, tad, kad nerādīju vēl suggested posts, ka es ieju, un man ir tikai manas lietas, līdz ar to man nekur nenovērš uzmanību, bet šobrīd man uzmanību novērš pilnīgi visur ar tiem suggested posts. Bet tagad, kad tu stāsti, tur ir ieguldīti miljoni, grib paņemt mūsu uzmanību, tagad tu pat izklausies kā sazvērstības teorija. Nē, tas nav sazvērstības teorija, nu, es nepatikšu uzreiz konkrētas informācijas savos, bet par to var lasīt arī, gan viņu paši intervijās, gan ir grāmatas par to visu sarakstīts. Es pat kaut kur lasīju uz to vienu podzi, bet šī gan man vēl kas neizstāst kaut kādu fake news, ja nepatieso ziņu, ka uz to vienu emotikonu tur 500 miljonus viņi iztērē, lai saprast, kuri būs tie trīs, tie, nu, laika vai asariņi vai tas, kas tur parādās tās mazās podziņas, ka tas viss ir tāds ļoti apzināts būvēts. Bet man ļoti patīk, mēs nedaudz piesaramies rītē, nu, bērnu tēmai, ka bērni kļūst atkarīgi, bet ir ļoti kontroversāla grāmata Jonathan Haidt, Generation Anxious vai Anxious Generation, tieši par to, kāds ietekmē pusaudžus un jauniešus. Un tur ir akadēmiķi, kas apstrīd, saka, ka viņš vēl korelācijas, kas nav pierādītas, bet tas, ko viņš min tie fakti, ko es esmu klausījusies un lasījusi, nu, mani tas pārliecina, tāpēc, ka mēs redzam tās sekas, un es redzu pat pēc sevis, un tas nav tas tā, ka es piemērs vienmēr ņemtu. Bet man taču ir tā, vai man tur kaimiņam ir šitā, tā nedara parasti, bet tas man uzrunā. Un viņš tas, ko viņš saka, ka pats jau tas sociālais medijas pašā sākumā pat nebija tik slikts, bet tā velns tajā visā iegaitē brīdī, kad lūk parādies iespēja šērot, vai Instagramā, piemēram, ko viņš saka, Instagramā arī liels tas, viņiem arī rāvums, un kāpēc ir atkarība arī lielāk radās brīdī, kad telefonā parādījās poga, tu uzaisīt selfiju nepagriežot telefonu, kad tu vienkārši piespied to poku, ka tā kamēr atgriežās un tu var sev nofotografēt, ka šie ir tie brīži, kad sociālajā mediji palīk tā kā, nu, slikti. Jo kamēr to sākumā Facebookā tu nevarēji nošērot to savu postu, mēs vienkārši, tas tiešām bija tikai draugiem, bet arī, kā tu vari sākt jau tā kā dalīties, tad sākās jau sacensība, manai iegūt vairāk uzmanības vai selfie, sevišķi uz jaunām meitenēm. Tas zēniem ir problēmas ar datorspēlēm, kur katrs spēlē savā mājā, bet tas ir virtuālā pasaule. Meitenēm tas ir Instagrams, šie skaista metalona sevis salīdzināšana, kas ar to viss nāk līdz. Un teikt, tas akal runājam par to konkrēti, kā nu tiek manipulācija, viss šīs podziņas, ko tu var izdarīt, un tad ir telefona tehnoloģija, ka tu telefonā vari tos sociālos medijas visu laiku iegūt. Man tev būs jautājums arī par tevi pašu vēl, bet vai ir vēl kāds šis te konfektīšu paveids, kurus svešinieki mums iebaro, un mēs viņiem ejam līdzi mediju vidē? Mediju vidē? Nu, pirmkārt, ko es biju jābūt ar tiem virsrakstiem, otrkārt galvenais, kas ir jāzina, ar ko atšķirās mediju no vienkārši
sociālā mēdī. Sociālā mēdījā cilvēki liek savas sajūtas, savas emocijas, un ļoti bieži tās nav patiesas, ne tādā ziņā, ka viņi apzināti melot, bet atkal man ir viens piemērs, kamēr žurnālistiem ir jāpārbauda tā informācija, tā ir tā galvenā doma. Un piemērs ir atkal šoreiz Igaunijas arī Rakvere, apmēram Valmieras lieluma pilsēta, sava Facebook grupa, un mans vīrs bija ļoti sašuts par to. Viens cilvēks birstīs, ka viņš pieredzējis uz šosejas avāriju, un ārprāts, ātrā palīdzība brauc 40 minūtes. Un visi dalās un dusmojas un lamājas. Un Holgers viņu faktu pārbaudītāja komanda pārbaudīja šo informāciju un izrādījās, ka ātrā palīdzība atbrauc 15 minūtēs, kas priekš tās vietas bija ļoti labs laiks. Un te ir tas, ka tas cilvēks, kurš to ierakstīja, es viņu pat nevainoju. Es domāju, ja es būtu avārijā, man 5 minūtes liktos kā vesela stunda, tu esi šokā, adrenalīns, es pat nezinu, kas tur īsti notika. Bet tāpēc tur ir tā atšķirība, tas ir jāņem vairāk, sociālajā mēdī, tas ir mūsu kaut kāda novērojuma, tas nozīmē, ka tā ir tā kopējā aina, kad patiešām tā arī bija. Kamēr ja žurnālisti pēc tam pieslēdzās, viņi runā ar ātro palīdzību, tu pārbaudi, tu runā ar policiju, tu runā ar lieciniekiem, tev ir jāuzklausa visas tās puses, tā kā uz mēdījiem ir savi likumi, tāpēc saku profesionāli mēdī, kas ievēro šos likumus, tāpēc tā ir tā kvalitatīvā informācija, tur ir ieguldīts laiks, un tāpēc par to arī ir jāmaksā, jo žurnālistiem arī no kaut kā ir jādzīvo. Nu, te ir, nu, tā ir tā galvenā. Un vēl, kas ir ļoti būtisko, es arī vienmēr minu to atšķirību, ir Latvijā, ir visā, sevišķi Latvijā, mums ir mediju ētikas padome, mums asociācijai pašiem ir sava ētikas padome, mums ir sabiedriskā mediju ombudsmenis, ir ļoti daudz, kas mūs regulē, ir likums, un viens no likuma, nu, ko likums paredz ir, ja ir kļūda, tā ir obligāti jālabo. Mums jāliek kļūdas labojumus. Cik bieži tu redzēji, piemēram, Facebook vai Instagram, ka kāds rītu kļūdas labojumu? Bet man jau šķiet, ka problēma ir arī ar tiem medijiem, ka viņi, piemēram, nu, kļūdas pēc kaut ko pasaka sliktu par kādu, kas ir bijis uz virsraksta. Un pēc tam tas kļūdas labojums ir, nu, tāds maziņš, neredzams. Un varbūt tās es to kļūdas labojumu pat palaižu garām, bet manās smadzenēs ir palicis tā, tas nopietnais virsraksts, un līdz ar to man ir saglabājusies nepareiza informācija. Tā var būt, un tā ir lielā problēma šodien, kad ir internets, piemēram, kad bija avīzē, bija likums, tu publicē tajā pašā vietā, redzamā vietā ir jābūt tam atsaukumam vai tam kļūdas labojumam. Ar internetes ir daudz grūtāk, tāpēc, ka arī cilvēki, pat ja būs liels raksts, nu, tipiskais tāds no skaļākajiem skandāliem, kas ir bijis no labojumiem, latviešu presē bija, pagājušajā gadā parādījās ziņa, ka ir miris iterā Latvijas vadītājs Juris Savickis, tika izsūtīts visiem mēdījiem jau vien memorijum ar visu to vēstuli. Un, nu, Delfi šajā gadījumā nelaimīgie viņus to iekrita. Un es pat nesaku nepiecas, ka arī es neiekristu, jo, nu, man pat nienāk prātā domāt, ka, nu, kāds ar kaut kāds tādus melus sūtīt, jā. Un arī, kā es sapratu no kolēģiem, ka arī tajā ēpastā, tur bija galā Gmail, bet sākumā bija tas iter, bet tu neredzi, ēpas parasti rāda tikai vārdu uzvārdu, viņš nerada to galu. Un, nu, nepievērs pietiekami rūpīgu uzmanību. Un pēc tam viņi nopublicē arī reālu atsaukumu, veselu rakstu par to, ka tā nav patiesība, atvainojamies. Un tas ir tas, ar ko atšķirās kvalitatīvi mediji, būs kļūdas, un kļūdas ir vienmēr, arī jums jūsu darbos ir kļūdas, vienkārši runās, kā to kļūdas pamanu, tāpēc to nevajag uzreiz tulkot kā sazvērestību, ka rekā viņi apzināti, viņiem ir kaut kāds mērķis, piedodies, žurnālisti arī cilvēki, tu reizēm gribas ātrāk tikt mājās, tu esi noguris, tev ir nenormāls tēmas, tajā visā kā ir jāstrādā, tas ir slikti, es neattaisnoju, bet es mēģinu tā kā, nu, izskaidrot šajā gadījumā, kāpēc tās kļūdas var rasties. Un te ir tā, cilvēkiem nav izpratne, ar ko ir atšķirības starp sociālo mediju, kuras vienkārši rakstu savus novērojumus, un kā ir ar profesionālo mediju. Cik bieži man ir bijis tā, ka cilvēks atnāk ar savu stāstu un saliek kopā to puzli, un viņi diemžēl, man gribas viņam ticēt, un es viņam simpatizēju, bet tas stāsts nav tāds. Mm-hmm. Nu. Vēl varbūt mums ir jārunā arī par influenceru nozīmi vai par sabiedrībā atpazīstamiem cilvēkiem, jo ar to es saskaros, piemēram, cilvēku jaudas kontekstā, ka man prasa nointervē lūdzu tādu speciālistu, viņam ir kas ļoti interesants stāstāms, piemēram, par sievietēm un vīriešiem, lai gan šis cilvēks ir varbūt inženieris vai varbūt... Kuģis, ja? Man, es nezinu. Es zinu, kas viņš tāds ir, bet tur nebija runa par šo personu konkrēti. Mm-hmm. Tad doma ir tāda, ka tas ir tiešām labs ārsts, augstas klases speciālists, bet man prasa, lai es viņu no... Man nav konkrēta vārda, vienkārši man ir tik daudz jau šo te piemēru, bet man prasa, lai es tam ārstam paprasu, kādām ir jābūt vīriešu un sieviešu attiecībām. Varbūt tas ārsts ir, piemēram, es nezinu, tur ķirurgs kājai vai... Šis ir viens no arī piemēriem, ko mēs minējām, kā kritērija, kam pievērst uzmanību pēc mūsu karmas latviešiem, ja? A kā tad zināt, kam ticēt un kam neticēt? Un tas ir tas, ko mēs teicām, ka skatieties, pirmkārt, vai viņam vispār ir kāda izglītība, kāda ir tā cilvēka izglītība,
un vai viņš runā arī par to savu izglītību. Ja viņš ir fizioterapeits, lai viņš runā par fizioterapeitu, bet ja fizioterapeits sāk mācīt, kā pareizi ēst, kā pareizi domāt, tādā jau plašā filozofiskā skatījumā un vēl kaut kā tam līdzīgi, tam ir jābūt sarkanajam karogam. Tu esi apgūst vienu konkrētu jomu, tu neesi gastroenterologs, tu esi fizioterapeits šajā konkrētajā gadījumā. Un man šķiet, kas būtu ļoti laba prakse, ko es tagad arī aicinātu influenceriem, kas ir tiešām ārsti, tiešām ar izglītību. Taču kā ikdienā, taču mums taču kā tu dabū kaut kādu labu diplomu no augstskolas, tu lepojies ar to, tu pieliec savā kabinetā pie sienas, re, kur ir mans tur tāds diploms un tāds diploms. Man būtu ļoti liels lūgums, ka arī piemēram Instagramā, un tur ir brīnišķīgs foršs profesionāls, es pats sekoju Instagramā ļoti daudzām sievietēm, kuras ir iegūst informāciju, ja viņi slikt tajā savā aprakstiņā, man ir izglītība tāda un tāda, un nevis vienkārši ārsts, es gribu zināt, kāds ārsts tu esi, kur tu esi iegūst to savu izglītību, ka mums ir, man arī pēc kam tatuiešiem man sievietes raksta, re, kur te ir tāda tur influencer, kas māca to un to, vai viņa ir tā kā uzticama, es saku, nu pajautājiet, kāda ir viņa izglītība, ai, nu nē, man ir kauns. Bet padomā, cik tas ir absurdi, ja mums ir kauns pajautāt, vai to vispār ir tiesība stāstīt to, ko tu stāsti. Tam būtu jābūt ļoti, nu, manuprāt, dabiskai lietai, ka es paprasu, kāda ir tava izglītība? Hipnoterapijas kursi. Ok, kurā vietā? Krievijā iegūt hipnoterapijas kursi. Nu, tas joprojām ir ļoti plašs jēdziens. Krievijā iegūt hipnoterapijas kursi. Un tad varbūt pasaka konkrēti skolu, jo tas pēc tam var pārbaudīt, vai tie ir onlainā trijos mēnešos iegūti kursi, vai tie ir, nezinu, divus gadus, es braucu uz vietas, es mācījos. Ja? Nevajag uzreiz arī novērtēt to, ka tā ir Krievija. Lai gan man pret Krievijas, man būtu lielāka piesardzība, kad es dzirdu šo vārdu, ņemot vairāk tomēr visu korupcijas līmeni un tā tālāk Krievijā. Bet varbūt tu tiešām ir kāds rietumu eksperts, kurš brauc un divu gadu garumā māca, un tur ir supervīzijas un viss, kā ir vajadzīgs. Bet mēs to neliekam. Un tas man būtu kvalitatīvs. Nu, tā kā tas rādītājs viens, ja nav pieliks, tad pajautāt. Saņem to drosmi un pajautāt, kāda ir jūsu izglītība. Es minēšu vienu piemēru. Es ceru, ka mums viņu nevajadzēs griezt ārā tikai tāpēc, ka cilvēki varētu, nezinu, aizbraukt kaut kur pavisam citur ar to un iztulkot paši pēc savām jocīgajām lietām, bet es paļaujos uz to, ka cilvēki jaudz auditorijā tomēr ir ļoti daudz saprātīgi domājošu, konstruktīvi domājošu cilvēku. Tātad runa ir par vakcīnām. Es nebiju tas cilvēks, kas gāja uzreiz vakcinēties, es biju tas cilvēks, kurš uzskatīja, ka man vēl nav pietiekami daudz informācijas, lai es to varētu izdarīt, ka man ar to ir jānogaida. Un tad vienā brīdī es aizgāju un vakcinējos. Un es ieliku arī Instagramā bildi, kur mēs esam pēc vakcīnas ar plāksteri uz rokas. Un tad viena dāma, forša sieviete, viņa man uzrakstīja, paskaidro, kāpēc tu vakcinējies. Vienkārši pasaki, vai nu, kāds bija tas tavs iemesls, jo ja tu vakcinējies, es zinu, ka tu esi gudrs cilvēks, es arī tā darīšu. Vai arī, ja tomēr labāk to, tu man pasaki, vai labāk to nedarīt. Es neko nezinu par šo cilvēku. Es nezinu, nekāds ir viņas veselības stāvoklis, nekāds, lai es varētu pieņemt lēmumu par sevi un par savu ģimeni tajā laikā, kad man šķita, man nav pietiekami daudz informācijas, man tas prasīja laiku, lai es to varētu izdarīt. Es neko nevaru pateikt par otru cilvēku. Un es viņai tā arī uzrakstīju, nu, lūdzu ņem vērā to, ko saka ārsti. Un atbildi, jā, bet es esmu ļoti nogurusi. Vienkārši es zinu, ka tu dari pareizi, man ar tevi saskan, es gribu darīt tā kā tu. Un tas bija brīdis, kur man palika baila. Ne jau tāpēc, ka runa būtu par šo konkrēto vakcīnu, bet tieši tikpat labi es varētu sākt ēst kaut kādu produktu, varbūt jocīgu produktu, jo es tiešām spētu ēst jocīgus produktus, tāpēc nevajag darīt tā kā es. Un tas cilvēks vēl pajautāja man, es domāju, nu, plus mīnus man ir kaut kāda sakarīga domāšana, bet viņš tikpat labi varēja pajautāt kādam, nu, tiešām, nu, diezgan neizglītotam influencerim, kuram ir ļoti liela ietekme un kuram mēs ticam. Nu, tā arī ir, nu, tā arī tā problēma. Daļai, okay, varbūt, nu, tas pareizākais atzinās, bet atkal tas pats tās konfekšu ņemšana no cilvēkiem. Šajā gadījumā, okay, mēs it kā zinām, jo tur ir tā sieviete, viņa ir atrodusi savu dzīvi, parastās ir vizuālas pievilcīgas sievietes, viņas atraktīvumā sagatavot un izskaidrot kaut kādu to savu saturu, bet tad atkal, nu, papras par to. Es arī, piemēram, tev, ja prasīt kāds vai vakcinēties, man arī, piemēram, cilvēki rakstīja, man rakstīja klases biedri, viņi saka, man ir šausmīgi bēliet vakcinēties, šausmīgi bēliet. Es arī izlasu, ka tur tomēr ir tas viens gadījums no tiem 100 000, kas var nomirt, un es saprotu viņas tās bēles, un man ir nenormāli bēles, bet noaizēju pie ārsta, uztais tās analīzes, nu, tev ir, taču, es neteicu, nē, nu, ko tu, nē, tur vispār nekāda riska nav, ej un vakcinējies. Nu, aizēju pārbaudi, jo es saprotu, tur varēja kaut ko. Nu, es gāju, kad es biju dusmīgi, ka es nevarēju dabūt to vakcīnu pirmā piegājienā. Es biju no tās grupas, ja, jo man galīgi tā kā nebija baila par to.
Bet, un es arī bērns, cik vien var uzreiz maksimāli ātri mēģinu visu novakcinēt. Bet nu, es saprotu, ka cilvēkam tas tā var būt, un man ir tieši tā pat atbildība. Es teikšu, ej, vakcinājos, ne, tur nav problēmas. Un tad pēkšņi viņi ir tas viens no tiem 100 000, vai ir kaut kādas veselības kontrinti, nu, tās sarežģījumi. Tā kā, bet tā problēma ir, redz, tu esi kritiski, paškritiski domājošani, vai ne, tu apzinājies šo, bet cik daudz ir to cilvēks neapzinās, tikai pateiks, ai, nu, ej, vai nē, nu, šie Tāpēc es esmu par viltus guru, ja? Ja tu gribi būt guru, tev patīk, tev būt ietekmi, bet ne tev ir zināšanas, ne tev ir kritiskā domāšana. Un tas šie cilvēki sako tam līdz. Bet zin kā, man nedaudz par šiem gadiem pēdējiem ir tāds iestājis nedaudz tā kā nogurums. Nu, ja šis nav mans citāts, to mums teica vienreiz fake news ražotājs, kurš pēc tam cietumā nonāca, ja, Latvijā. Nu, ja nevienā nav aizliegts būt stulbam. Nu, piedod, ja tu gribi būt, nu, stulbs, labi, tas nav aizliegts. Tu vari iet un sakot šiem nezināmajiem onkuļiem visu laiku, bet tas, kas man uztrauc un kur es iedagos un kur es lamājos sociālajos mēdījos, ir bērni, jo bērni sevi nevar pasargāt. Un es tad redzu mammas, kas tur stāsta, o, kas tā bija, kāpēc lika bitei iekost? Viņa bija iekodus, nu, ielikus to biti, lai iedzēj, lai kaut ko tur novērstu. Es neatceros, bija kaut kāda arī centēva ticējums, ka viņi tās bites tam bērnam tur liekas atzelt, vai man notiek, kā mēs atviešos, bija tā sērija par uztur bagātinātāju firmu, un mēs tajā četrā bijām iefiltrējušās, kur tās mammas liektos, un tur pēkšņi viena mamma liek, re, kur mans bērns, viņai parādījās šādas, tur tās, viņiem milzīgi zili loki tam bērnam, izsitumu uz kājām no tām, un viņi dod kaut kādus 6 uztur bagātinātājus tam bērnam. Un tā kā man pašai 3 gadu meitenī, man pašai tiem 2 gadu dvīņiem tajā brīdī bija, es vienkārši es visu to dienu nevarēju attiet. Man bija reāli baila par to bērnu. Un tad es atradu to mammu. Un es ņēdēju arī tā kā, es neminēju sērijā ne viņas vārdu, neko tā nav nekāda atriebība vai taisnības pierādīšana. Bet tā sieviete bija turīga, viņai piederēja firma, tas nebija kaut kāds maz izglītots cilvēks. Un tas ir tas, kas man uztrauc, jo bērni nevar sev pasargāt. Un tur ir tas, kur es seju un es runāju, bet attiecībā uz pieaugušajiem man arvien vairāk ir Nu, man ir žēl, bet, nu, ja tu pats, varbūt tev ir jāplaužās vienreiz, otro, trešo reizi, nu, varbūt tad tu sapratīsi no savām kļūdām. Ja es runāju par to cilvēku, kas man jautāja par vakcīnu, tas cilvēks, viņš jau nejautāja, tāpēc, ka viņ, nu, saku, ļoti izglītots, gudrs, foršs cilvēks, un es atceros, cik man prasīja enerģijas to visu noskaidrot par savu ģimeni attiecībā uz konkrēto vakcīnu, mm-hmm. un tas cilvēks teica vienkārši, es esmu nogurusi, mm-hmm. es arī gribu izdarīt pareizo izvēli, es gribu izdarīt veselīgu izvēli, un tad tā sekošana šiem te influenceriem, tas varbūt kāds cilvēks vēl pamana, ka viņš ir, nu, ka viņš seko influenceriem, ka te pastāv kaut kāda bīstamība, bet tieši tāpatās gan influenceri, gan arī jau profesionāli cilvēki arī var kļūdīties un izlemt kaut ko nepareizi. Nē, bet šajā gadījumā tu tomēr esi izvērtējis to informāciju un es uzticos arī, bet es arī uzticētos tev. Es ļoti negribētu, ka kāds man uzticās jebkādā sakarībā, jo es tikai ievācu informāciju, es sarunājos ar tevi, mm-hmm. es sarunājos ar mediķiem, ar zinātniekiem, ar psihologiem. Tas, ko viņi saka, viņai droši vien ir bailes. Nu, tomēr pareizākās jau būtam runāt ar savu ārstu. Jā, tieši ar tā. Ārstu, kurš visvairāk apzina, un tas, ko tu arī ieteici, vai ne, ja viņi, nu, ārstu, kurš visvairāk zina tās viņas potenciālās riskus, ja tur, piemēram, kāds kaut kas varētu un, būt. Man liekas, ka te varētu būt arī kaut kāds skaidrojums, kas ir tie iemesli, kāpēc mēs uzticamies, teiksim, slavenam, populāram cilvēkam par jautājumiem, kur viņam nav nekādas pieredzes, nekādu zināšanu. Varbūt tev ir kas skaidrojums šajā sakarā. Tas ir ļoti abiski. Es arī šurbīt, piemēram, interesējos par to, kas notiek ar sievietēm perimenopauzes laikā. Jā. Jo tad ir vasara mazāk rakstu jāraksta, un man ir vairāk laika padomāt arī par kaut ko citu. Un ja gudīgi, es ļoti daudz ievācu informāciju no sociālajiem mēdiem, man sasūtīja sekotājs podkastus, bet nu, es piemēram klausos to podkastu, un tad es eju Google un skatos, kas ir tas runātājs. Te ir tas, ka es negribu atkārtot to pašu kļūdu, kas man bija citronu ūdeni, ja? Ka man cilvēks atsūt, tepat vēl nezinām sekot, man nezinām sekotai atsūt, un tur kaut kāds, kaut vai tas ir Hubermans, kurš it kā ir zināms un viss viņu slavē, bet tik un tā es eju un Google, kas ir tas cilvēks, kurā universitātē viņš pasniedz. Es paprasīju ChatGPT, vai viņš ir kaut ko kādreiz rakstījis New York Times, tas profesors, kurš runā, vai viņš ir pēram parādījies, nu tie kaut kādi man tie kvalitātes kritēriji, un tad es uz tā izdaru lēmumu. Un tad es eju pie saviem ārstiem un saku, es gribu uztaisīt šīs analīzes, un ārsts man saka, nu, var jau būt nevajag, tev tur vēl tā. Un pēc tam tam aizrādās, ka vajadzēja uztaisīt tās analīzes. Tā kā, nu, nav tā kā slikti, ka tu pats izrādi kaut kādu iniciatīvu, bet
Bet nu, te ir tā veselīgi, nu, tā veselīgi nepārspīlējot to visu darīt. Labi, tad tas, ko es no tevis sapratu, ir pat, ja mums ir kāds viedokļu līderis vai speciālists sociālo mediju vidē, kam mēs uzticamies, pat tad lūdzu ejam un vienalga pārbaudam to informāciju. Mēs varam izmantot šo cilvēku, ka viņš jau ir kaut ko atsijājis, līdz ar to mums varbūt nav jāiet visai lielajai informācijai, bet to atsijāto mēs ejam un sijājam caur profesionāļu prizmu, jebkurā caur profesionāļu sietu laižam cauri. Labi, tagad vēl viena lieta, kas man ļoti satrauc attiecībā uz tevi, ir cik ļoti daudz uzbrukumu tev personīgi ir par tēmām, par kurām tu raksti par vakcināciju. Man liekas, tas bija ārprāts, ko tu saņēmi par nu, tādā ziņā, ka cik es atceros tos virsrakstus, redzam, ka tātad Spriņģe grib te visus nomušīt. Spriņģe ir, kas tur bija, Sorosa, nezinu... Pakalpiņi, mēs esam bijuši Kariņa Levita pakalpiņas, Kariņa Levita režīmu, un vienkārši patīšas apzīmējums. Nu jā, viss kaut kas mēs esam bijuši. Jā, un tad tas, ko es gribu saprast, ir, kā tu spēj šo darbu darīt tālāk? Jo man liekas, ka bija tas, tu man liekas, mēs ar tevi arī runājām, ka meli izplatās 6 reizes ātrāk nekā patiesība. Mm-hmm. Un tad tie meli par tevi ir daudz vairāk. Es, piemēram, daudz retāk redzēju, ka Inga Spriņģe dara labu darbu, vajadzīgu darbu, cik bieži es redzēju, cik tas ir briesmīgi un Te ir tā problēma, ka, un kas arī man reizēm pašai trūkst, un kas man ir jāatgādina sev apzināt, ka ir cilvēki arī, kas atbalsta mūsu darbu, bet viņi lūk nebūs tajos sociālajos medijos, viņi tik daudz nesēž, var, ja viņi sēž, domā, nav jau jēgas, viņi neizsakās skaļi, un tad šis mazākums, bet skaļais mazākums rada sajūtu, ka tā domā visi un pārņem tā kā to vairākumu. Tas ir no tāds sabiedriskās domas viedokļa attiecībā par mani, kas veidojas. Bet tad, kad es vienmēr iebraucu Rīgā un eju kaut kur paēst, tas arī Rīgas burbulis, bet man vienmēr nāk klāt kāds un saka paldies. Man katru reizi, kā es esmu Rīgā, mēs vēl aizpagājuši reizi ar Sanitu bijām Lido Rīga Elizabetes ielā un ēdām, un mums pienāca 2 cilvēki neatkarīgi klāt, lai pateikt paldies, ko mēs daram. Un tas reizēm, kad ir pilnīgi sajūta, ka es esmu bedrē, tad es atgādinu sev, ka, nu, ka tā nav, ka tas sociālo mediju burbulis nav tā kā visa Latvijas sabiedrība. Bet kā es tiek galā? Nu, nekā es netiek galā. Nu, es negribu izlikties, tāpat tās ir grūti, bet nu, es nezinu, šī tēma, es esmu tā no tās tēmas nogurusi, ka man nav īsti pat vairāk nekā tāda, ko pateikt. Nu, ir brīži, kad ir vienkārši jāpaņem pauzes, ir brīži, kad es zinu, ka es arī ļoti daudz maz nezinu par to, ko par mani runā. Es reizēm tikai, ka man kāds atdod varbūt tā kā personīga vēstuli, un lamājās, tad es saprotu, kaut ko es atkal esmu izdarījusi, ko es nezinu, jo kāds atkal kaut ko es afantazējis, un tad visi metās apspriest, un man sūta kaut kādas tās vēstules. Bet, nu, tas ir kā cita tēma arī, kas man uztrauc, ir šī naids un agresija sociālajos medijos. Jā, es domāju, mums laiks par to runāt un tagad. Un es negribu žēloties pat par sevi šajā gadījumā, jo, nu, jā vai nē, tas man ietekmē, protams, bet man ir kaut kāda tā noturība pret to ir uzaugus. Bet man tas uztrauc tādā kontekstā, ka mēs esam pilnībā, ir sevišķi Twitter, vai X, kas tomēr bija tāda, kur tāda viedokļa līdera vairāk sarunājās, mēs esam pilnībā iznīcinājuši kādu diskusijas un sarunāšanās kultūru. Un tas ielā mērā mainījies tajā brīdī, kad arvien vairāk saradās anonīmo Twitter kontu, jo pašā sākumā, pirms tiem 10 gadiem, kad piedzim Twitter, tomēr tur viss rakstīja ar saviem vārdiem un uzvārdiem, tu zināji, kas ir kas. Bija varbūt viens nezināmais, es atceros vēl toreiz, viss minēja, kas ir konts kurmītis, ja? Bet tagad tev ir, man katru reizi, pie kāda mana tvīta ir kaut kāda, nezinu, 10 anonīmu kontu, kur es nezinu, kas tas tāds ir, un es viņus visus bloķēju. Un mans ieteikums ir arī jums, kas ir Twitter pasaulē, tā ir specifiska auditorija, bloķēt. Nevis likt uz mute. Es arī kādreiz mācīju liekam uz mute, lai viņi tur ņemās, es to neredzu, manis nesatrauc, es rakstu savas lietas. Bet nē, tāpēc, ka viņi joprojām nāk un mani sekotāji, vai arī normālie cilvēki, kas gribētu veidot sarunu, viņi nenāk, jo viņi redz tur kaut kādu miskastu vienkārši. Tāpēc jāiesloga šie anonīmie troļi paši savā cietumā, lai viņi paliek savā burbulī, lai viņi dalās savstarpēji, lamājas par visiem. Un šobrīd man ir tā, ka es esmu man kaut kādu 200 konti nobloķēta. Es katru dienu, kad es neesmu vairs pat katru dienu Twitter, bet kad es ieesmu nobloķēju kādu to kontu, Un tad ir tā dīvaini, tāds klusums ir, nav, tevi nelamā, bet nav arī tā kā baigās sarunas, bet tik plēkam ir kāds viens, divi cilvēki, kas nāk un tad runā pa lietu un man patīk ar viņiem sarunāties. Un tas pat atceros, bet taču pēc 10 gadiem jau arī nebija, jo tā, ka tev vienmēr ir 20 vītē, apakšā arī bija tie 2-3 cilvēki, ar kuriem tu sarunājies. Tā kā, bet tas ir attiecībā uz mani, bet tad, kad es taisīju rakstu pirms pusgada par Twitter to noteikošo, ka reāl Latvijā to Twitter vidi nosaka vien 200 konti, bet viņi ir tik agresīvi un tik skaļi, ka viņi redz sajūt par vairākumu un viņi nomāca un apklusina tos
pārējos vai kaut kādas, jau kādas citas diskusijas. Un tas man uztrauc, kā es runāju ar politiķiem, es saku, bet nu, kāpēc jūs esat tajā Twitteriem? Viņi saka, jā, es ieju, es nopublicēju to savu, ko es gribu pateikt, ziņu, bet es nelasu un es nesarunājos. Ka mēs esam nogalinājuši šo iespēju kvalitatīvi sarunāties. Un tas man ļoti uztrauc. Un tas, ko es redzu, ka šis naiz tikai eskalējās, ka Lato Lapsa var atklāt ar savu vārdu, viņš visu sauc par mērgļiem, izdzimteņiem, un es neredzētu, ka kāds viņus apturētu, vai arī kaut kādi tie troļi mani šādi sauc Lianas Langas fani, un es neesmu redzējis, ka viņi, piemēram, apsauktu uz savus troļus. Nu, tad man būtu, piemēram, kauns, ka mani kāds aizstāvētu manus oponentus savukārt par mērgļiem un vēl kaut kā tam līdzīgi. Tas arī norāda, manuprāt, kaut ko uz to viņas kaut kādu ētisko latiņu. Es varbūt, kas var nepatikt. Un šajā gadījumā arī, kas ir svarīgi, nevajag jaut negatīvus komentārus ar rupjiem komentāriem. Man nav problēma ar negatīviem komentāriem. Jā, protams, ir sāpīga kritika, sevišķi, tā ir objektīva kritika un pamatot, tas sāpa, jo man ir svarīgi, lai es būtu profesionāli. Bet es runāju tieši par rupjiem kontiem. Profiliem. Un es arī biju aizietie paņēmienā brīnišķīgs tas raidījums, kur ir Malacs Indra Salcēviča, modas dizainera, kas arī uzsāk tā kā cīņu ar šiem anonīmajiem, pat ne anonīmiem, bet šiem rupjajiem komentāriem. Un kā man patika, ka aiziet, es paņēmu, es aizbrauc pie trim no šiem cilvēkiem, un pēkšņi visiem asti skaistarpē, nē, tur kāds ir cits, piemēram, tā mana konta pieslēdzies, nē, mums tur vairāk cilvēkiem ir pie, es nezinu, kurš šito ir rakstījis. Nu, tad, ja jau tu esi tik drosmīgs pīvārds, nu, tad arī uzņemies atbildību par to savu vārdu. Vārda brīvība nenozīmē visatļautību. Tā ir atkal ļoti būtiska atšķirība. Un tāpēc, nē, es domāju, tas, kas ir jādara mums ir par to ir jārunā. Žēl, ka tu nerunā politiskā līmenī par to, ka, tas, ka tā nav norma. Un tiem normāliem cilvēkiem mums ir jānāk iekšā un ir jānorāda, ka tas nav pieņemums. Jo katru reizi, ka šobrīd tas ir mērglis, nākamā dienā tas ir vēl tā atļautības pakāpe, rupjības pieauga, vien vairāk tā negativitāte, tas viss eskalējas. Un tas ir tas, kas man uztrauc. Pirmkārt, mēs esam čempioni, cik viss ir slikti Latvijā. Otrkārt, mēs to darām rupjā formātā, beigās mēs vairs nesarunājamies, un tad nav brīnums, ka mēs nekam neusticamies, un ka mēs dzīvojam, ka mēs esam pēdējā valsts Baltijā šobrīd. Tas ir tieši no šīs mentalitātes. Nav runa par spējām, mēs esam super talantīgi cilvēki, mēs esam gudri cilvēki latvieši, mēs varam ļoti daudz izdarīt, bet beidzam meklēt blusas un čakarēties, kurš ir pie kaut kā vainīgs un lamāties. Sarunājamies normāli un darām lietas. Es izstāstīšu divas vai trīs lietas, jo es gribu tavus tālāko ieteikumus, tad viens ir tas, ko tu teici, mēs paši esam nonākuši situācijā, ka mēs apklustam, ja kā tu teici, vienreiz nosaukts par mērgli, nākamā reizē jau viņš vai viņa un vēl citi atļausies vēl vairāk, un tas man atgādina situāciju par meža piecūkošanu, ka mums reiz bija vienā no mūsu pasākumiem, bija situācija, kur kāds virtuvē bija nolicis kaut ko, nebija savācis, un tad virtuves priekšniece pēc tam bija ļoti dusmīga, Viņa tā arī pateica, kurš ir tas sivēnasti, kurš to atstāja, jo pēc tam vienkārši uzrodās pilnīgs bardaks, vēl vairāk viss netīrība. Un viņa teica, tas ir tā kā mežā, ja viens ir izgāzis savus atkritumus, tas ir tikai ļoti īsa laika jautājums, ka tur vēl izgāzīs nākamais, un tad jau pat labi cilvēki, man nav kur likt šo, tās pilnas, nekas jau no tā nebūs. Tā kā tā problēma ir tie pirmie izgāztie atkritumi, kas vienkārši pievelk tos nākamos izgāztos atkritumus. Nu, mūsu virtuves sakrā tas cilvēks, kas bija atstājis to nekārtību, teica, jā, es atcerējos, pēc tam man bija tāds kauns, es zinu, ka ir jābūt novāktam, jo tur tiešām celsies milzīga nekārtība. Tad tas, ko tu vieni saki, ir, tad, kad mēs redzam, ka kāds izgāž savus atkritumus, mums tas cilvēks ir jāaptur dēļ tā, cik daudz atkritumus gāzīs nākamajā aiz viņa. Jā, lavīna aiziet, vai ne? Tas kā lavīna, tu pieļauj nākamo, un pa solīti mēs ejam tajā agresijā ar vien vairāk, un sitam virtuāli ar vien vairāk. Un ja mēs paši sakām, es jau tā nekad nedarīšu, tā otra lieta, ko es gribēju pastāstīt, ir tad, kad mēs ar vīru sākām darīt šo te cilvēku jaudas darbu, jā, viņš nav iesaistīts aktīvi, bet bez viņa atbalsta es to nevarētu darīt cilvēku jaudu. Viņš ir tas, kurš rūpējas par bērniem, kamēr es te braukāju apkārt un ierakstu intervijas. Tad mūsu uzstādījums ir no viena no, es neatceros, kuras valsts man šķiet, ka austrāļu ģenerāļiem. Iespējams, es varbūt kļūdos. Situācija bija tāda, ka tajā armijā bija daudz seksuālās vardarbības pret armijā iesauktajām sievietēm.
sievietēm. Un viņš uzstājās valsts televīzijā. Es varbūt kļūdos, ka tas ir Austrālis, varbūt tas ir cita valsts, tas tiešām, bet nu, angliski runājoši, viņš uzstājās televīzijā un viņš teica, mēs atradīsim vainīgos un mēs atradīsim tos, kuri par šo zināja un neteica neko. Un tad viņš teica tādus vārdus, ka pasaulē sliktas lietas notiek ne tik daudz tāpēc, ka ir slikti cilvēki, bet tāpēc, ka ir labi cilvēki, kuri nerīkojas. Un tad cilvēki jaudu mēs radījām tiešais tā mērķa iedrošināt labos cilvēkus rīkoties. Tā jauda ir domāta labajiem cilvēkiem atļauties rīkoties. Un tad trešā lieta, ko man tev ir svarīgi pateikt, jo es gribu tavu stāstu, tu esi tas labais cilvēks, kas rīkojas, bet tāpēc arī ir, cik dārgi tas tev maksā, nu kādus sitienus tu saņem, kādu negativitāti tu saņem. Un bieži vien tie citi labie cilvēki, kas mēs šajā valstī vai ap šo valsti vai šajā valodā runājošie esam, mums negribas tos sitienus saņemt. Man arī ir bijušas reizes, kur mēs nopublicējam cilvēki jaudā ļoti vērtīgas intervijas, un tad nāk tādi, es nevaru viņus nosaukt par kritizētājiem, viņi vienkārši ir, nu, kas pilnībā apspļauda, apvemj, samīda, un tad man liekas, labi, mīļie, es nedarīšu vairāk. Vai ne, šito nevajag, jo man, tikai nedari tā. Man informācijas, kas man ir nepieciešama, man tās pietiek. Es šo darbu daru, jo es uzskatu, ja mums man šeit dzīvo draugi, man šeit dzīvo rādī, man šeit dzīvo māsu bērni, kuri uzaug šajā vidē, man šeit dzīvo cilvēki, kuri man ļoti rūp, daudz mani paziņas, daudz pat nepazīstam cilvēki, kuriem es vēlu tikai to vislabāko, tāpēc kaut kādā mistiskā veidā es saņemos un turpinu to darbu, jo man ir arī bijis, ka man arī draugi saka, kam tev to darīt, bet tas, ko es saņemu, tas ir tāds štruntiņš salīdzinājumā ar to, ko tu saņem, tāpēc tas, uz ko es šobrīd ceru, ir kā tu, kā labs, krietns cilvēks, tu spēji darīt to darbu tālāk, jo es ļoti ceru, ka tavs pieredzes stāsts iededzinās citus labos cilvēkus arī biežāk izvēlēties rīkoties. Tā, kad viņi redz, ka ir tur viens izgāzis to savu agresiju, to savu negativitāti, tomēr iestāties, zinot, ka tā agresija un negativitāte tiks pagriezta pret viņiem. Jo bieži vien cilvēki jau neapstādina tos draņķus, tāpēc, ka viņi zina, ka tad tie visi rējēji un troļi vienkārši saklups tev virsū. Un tad, kad es intervēju Līgu Bērziņu, kas ir no uzvedība LV, kā Līga teica, tad, kad runa ir par vardarbību, arī emocionālu vardarbību, piemēram, kolektīvā, tad visi, kas klusē, viņi ir daļa no šīs problēmas. Bet kāpēc viņi klusē? Viņi klusē, jo vismaz nelamā mani. Ja es tagad iepīkstēšos, tad es būšu tas, kuram kritīs virsū, jo problēma jau ir tajā, ka tie cilvēki, kas ir tie uzbrucēji, viņiem var būt savi sautīgie mērķi, un bieži vien arī vienkārši cilvēkiem ir tik daudz stresa, ka viņiem tā stresa nav kur likt, un tad tas ir tas ventīls. Es tagad nolaidīšu to stresu uz to springi, uz to denleri, uz vēl kaut ko, un es tad nolaidīšu to savu stresu, neapzinoties, ka tas ir stress, man liekas, es iestāju jo te par taisnību arī vēl uz tiem visiem komentētājiem. Tāpēc es gaidu tagad tavu pieredzi, kā tu spēji turpināt darboties uz priekšu. Nē, nu, tas, ko es teicu, man nav nekā tāda ļoti lielā tā pieredze, bet man ir tas, ka man normāli patīk mans darbs, un man ir tieši tas pats, ka man vajag to jēgpilnumu. Es nevarētu darīt darbu, kuras neredz tādu lielo jēgpilnumu. Man šķiet, ka tas, ko... Un man ļoti tā kā... Tas varbūt tādā pionieriskā izteiksmē, bet man dedzas netaisnība. Un ar Baltikā mums ir pat tās teicienas, kā mēs izvēlamies tēmas, tā kā mēs nesēdējam birojā, mēs katrs kaut kādā pasaules malā sēžam, mums ir WhatsApp čats, un tad, kad tu zini, ka WhatsApp čatā parādās teikums, man šitais besī, tas ir aizstākums nākamajam pētījumam, man šis reāli besī, ka notiek tā un tā, Sinks Anita kaut kad uzrakstīja, man reāli besī tikko ar īpašo bērnu vecāku nopublicējuši savu video, kurā viņa aicināja valsts prezidentu, lai lobē, lai piešķir finansējumu, lai viņa izdarītu to māju, kur atstātos bērns kaut uz pāris stundām, lai viņi var atvilkt telpu, jo tie ir mužīgie bērni, kuriem visu laiku vajag uzmanību. Sanita saka, man besī, ka viņiem ir jālūdzās un šādā veidā jātais. Neko, Sanita, izsita, gan uztaisījām gan rakstu sēriju, izsita, ka nu, beigās ar to visu skaļumu un izlobējām, kā piešķirt pusi no finansējuma, ko prasīja, bet piešķirt, nepiešķirt 3 miljonus, bet 1,5 miljonu piešķīra. Vai man ir līdzīgi arī bijis ar vardarbību ģimenē arī, ka atkal tu redzi kaut kādu stāstu, vai zinumies par tiem bērniem, ai, nu, pati jau vainīga, pati uzprasījās un vēl kaut kā, un tad, nu, besī, un tad tas ir viens no tādiem piemēriem, kur man pašai pat tā kā bija nērta, bet mēs vienkārši katru nedēļu zvanīju uz iešlietu ministriju, jo viņiem bija jāpaņem tāda anketa, kas obligāti uzlika par pienākumu policija ierasties ģimenes konfliktā un pēc tam dalīties ar sociālo dienestu, jo ļoti bieži nebija tā atgriezeniskā saite pēc tam.
Un mēs bija pabeigusi to vienu gadu pētījumu, ka viņi tagad mēģināja to anketu un uzsāk procesu, lai likumdošanā ievies, ka tā būs obligāta. Pēc gada mēs taisam tā kā turpinājumu, es saku, nu, anketa ieviesta, ai, nē, saskaņošanā vēl. Kā gadu varbūt saskaņošanā? Nu, kā viena ministrija, tu divas nedēļas, pēc tam un nākamajā akāl divas nedēļas, es saku, tu nevari pacelt telefonu. Labi, man varbūt lietas pārāk vienkārši notiek, bet paceļam telefonu, jums ir iebildumi par šito, nu, viss ietaupam veselu mēnesi uzreiz. Un es katru nedēļu rakstīju iekšlietu ministrijai, manuprāt, tā bija iekšlietu atbildīgā, nu, jā, policija. Nu, cik tālu ir? Nu, es kritu reāli vienkārši uz nerviem. Bet, nu, ir tēmas, kur to var un ir tēmas, kur nevar, bet tas ir tas, kas manī velk. Bet es ja godīgi pasaku, es jūtu, ka nu, kaut kam ir jāmainās, jo es vairs nepanesu stresu. Es fiziski jūtu, ka man ir pienācis vecuma brīdis, kad es nepanesu stresu un kad man gribas vairāk izbaudīt dzīvi, jo man darbs, esmu darbaholiķi vienmēr visu mūžu bijusi. Man ir ļoti, mans vecākais bērns ļoti no tā ir cietus un arī mūsu attiecības šobrīd tieši dēļ tā. Bet tad ar mazajiem, ar dvīņiem, Man ļoti gribas viņiem būt arī vairāk klātesošai, man pašai to gribas, tas nav par pienākumu sajūtu, tāpēc es arī negribu runāt skaļās frāzes, kā es visu strādāju, jo es nezinu, kas būs pēc gada diviem vai kā, vienkārši es jūtu, ka es nevaru šādā ritmā vairs, un tur liela daļa ir tieši šai negācijai, ka tev vienmēr kāds daudzīs, un šobrīd ir populāri lamāt politiķus, visa politiķa ir, korumpēti, slikti cūks un mediji ir nākamais. Tas ir vienkārši tāda modas lieta, tu pamosties, nu, vai tu šorīt jau nolamāji, vai nu politiķus, vai medijas, vai nu, tu vari izvēlēties. Un atkal latviešu čempionus viss ir slikti lamāšanā, ja? Bet es pat varbūt nejūtu aikdienā tik ļoti, jo es tiešām diezgan ierobežot. Esmu sacu medijos, ir cevišķi, kur ir tā lielākā lamāšanās. Bet, nu jā. Kā tu... Tev ir bijušas tādas dark night of the soul attiecībā uz profesionālo darbu. Es atceros, kad es intervēju Viesturu Meikšānu režisoru. Tas, ko viņš stāstīja jā, par to, kādu kritiku viņš saņēma pēc vienas no izrādēm, kur tas kritiķis bija ierakstījis tekstu, ka viņam esot bijis žēl aktieru. Un tad, nu, ka visi novēršās, un kā Viesturs teica, tad viņam vajadzēja pašam sevī meklēt to, kāpēc es daru šo darbu. Kā es gribu turpināt darīt šo darbu? Varbūt tev ir bijuši tavi brīži kādi? Nu, nē, man vienmēr, kam tomēr vienmēr ir bijis, ka, un tas arī ir būtiski, ka tie, kas lamā, es zinu, ka viņi lamā kaut kādu savu, nu, tiešām vai nu pašiem ir rūgtums savā dzīvē vai kaut kādu politisku vai tādu mērķu vārdā, bet man galvenais, ka es zinu, ka man tas darbs ir kvalitatīvs. Man laikam būtu šausmīgi sāpīgi, ja novērstos profesionālā vide no manis. Un reizēm varbūt, ka sajūtu, ka, nu, ka esmu pārāk kontroversāli, man vairs neaicinu kaut kādām intervijām vai, nu, kā viedokļa diskusijām, kur kādreiz varbūt es būtu aicināta. Tas man uzsit tā kā tādu nedaudz iekšā. Bet profesionālā jomā es to neesmu. Es esmu privātā dzīvē jutus. Man negrib iet cīkumos, bet šī nav man pirmā laulība. Un viss tās lietas man ir bijušas. Kāpēc arī esmu arī gājusi ezotērikā un nosacīti ezotērikā un meklējusi kaut kāds risinājums. Es jau tev teicu, tu biji tā, kur es esmu pie tevis pirmā nodarbībā pa uguni gājusi. Un par stikliem mēs toreiz rītē nometnē staigājām. Un tur es esmu gājusi, kā meklējusi gan fiziski, gan emocionāli. Esmu lūžņā bijusi, esmu Lūlas Vilmes grāmatas savā laikā, tad tāda Lazareva grāmatas. Es visu kaut ko esmu arī meklējusi tajā pasaulē, arī tāda domāšana, to ir vairāk tendēta. Bet tas ir vairāk bijis ar tādiem privātiem pārdzīvojumiem, ne tik daudz profesionāliem. Mm-hmm. Un tavs vīrs arī ir žurnālists, jā, teici. Jā. Tas jums palīdz, kā vienam otru labāk saprast, jeb tas arī var kaut kur traucēt, jo tad jau ir slodze uz abiem diviem. Nē, man tas ļoti palīdz, tāpēc, ka es apzinos, kurā brīdī, un es jau pat bez vārda runas redzu, viņš ir uzvilcies, viņš par kaut ko tā kā dusmīgāks ir uz bērnu, un es zinu, ka kaut kas te dienā Twitteri bija ierakstīts, viņš ir aizskaitinājums, jo es pēc sevis atpazīšu šos aizskaitinājumu tos līmeņus, Vai arī šobrīd viņš tur ir nobeiguma fāzē, kad zin, ka tev ir tūkstots mazie sīkie darbiņi, tur ilustrācijas, kurš grafika ieliks, kurš vēl kaut ko. Nē, man tas ļoti palīdz, ka tādā ziņā ir. Kā tu, ko tu dari, lai tev izdodas būt veselīgā tajā ģimenes kondīcijā? Es domāju, arī tavi bērni, lai viņi neciestu no tā darba, ko tu dari. Jo mums starp mūsu klausītājiem ir ļoti daudz cilvēku, kas dara ārkārtīgi atbildīgu darbu, kas no viņiem daudz paģēra. Ko tu dari?
Nē, nu es mēģinu vienkārši rūpēties par sevi fiziskā kondīcijā. Es regulāri eju skriet, man nav vienkārši laika sporta zālē. Un man ir patiesībā skriešana arī nav tā, ka man šausmīgi patiktu, bet man patīk garšīgas lietas, nu saldumi sevišķi, tā kā kaut kur jādabūt, tas viss ir nost, jāiztērē ārā. Kā mēs ar tevi vienreiz aiziesim kūks noēsties kaut kur kopā. Reāli. Un otrs ir, šobrīd arī man skriešana ir tā kā laiks priekš pašai priekš sevis, jo mājās, bez pram, ja ir bērnes, nevar uztaisīt kaut kādu jogu svingrojumu kompleksu, jo man obligāti ap divi sēdēs uz kakla. Ir fiziskā nozīmē viņi sēdēs man uz kakla taisot suni, piemēram. Mums ir vēl tas līmenis, bet, kad es sēdu rīt, man ir sakrāmēts jau pašai tādā samests dažādi podcasts, ko es gribu klausīties, un tas arī man stimulē iet, un tad es skrienu to pusstundu, un es varu klausīties. Tā kā tas man ir ļoti svarīgi, es skatos. Es tomēr domāju par to par ēšanu. Nu, man tāda fiziskā uzturēšana sev formā, tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Es uzreiz jūtu, kad ir vairāk enerģijas. Un ir grūti ziemā, kad ir tumšs, ir ļoti grūti sevi motivēt. Un es arī runājām kaut kā, es nezinu, varbūt, vai tas ir tiešām, vai tikai tāds novērums. Mēs ar draugiem runājām, ka tieši pēc 40 ir kaut kā ļoti grūti panest saules trūkumu. Pirms tam bija grūti, bet nu, okay, tu izdzīvo. Bet tieši pēc 40 no tā oktobra līdz pat bez maz vai aprīlīm ļoti bieži, ka tev nav saules, tieši saule man pietrūkstu. Un tad ir grūti arī sevi motivēt, iet ārā kaut ko darīt, un tad es attapos tikko, ka ir, riepa tā diezgan pamatīgi uzaugusi, ko es pat nepamanīju. Nu, bet tas ir, jā, to fizisko saistīts. Un vēl viens jautājums, ko es aizmirsu pirms tam paprasīt, ir, tu teici, vajag uzticēties profesionāliem mēdījiem. Nosauc lūdzu mums, iedod mums to vieglo receptīti, kuri ir tie profesionālie mēdī, kuriem mēs, slinkie cilvēki, neanalizējot tos, varētu vairāk paļauties uz ko, tāpēc, ka tu uz tiem arī paļaujies vai zini, ka uz tiem var paļauties. Nē, nu, ir arī pat tāda mēdī diēta, arī man tās pauzes, es esmu tādu ierakstu uztaisījusi. Ja mēs ieliksim saiti, ja mēs atcerēsimies, ka ir jāieliek saiti, ja mēs neatceramies, atsūtiet mums atgādinājumu. Nē, nu, var iet arī manā Instagram profilā, es viņu tikai veidoju tādām mazām pamācībām, bet man patīk viens amerikāņu arī tā kā mēdī eksperts, kā viņš vedo savu to, kur ir, kā viņš iegūst informāciju. Pirmais bija, tu patērē vienu lielo mēdī ziņu lasīšanai, tāpēc, ka lielajā mēdījiem arī Latvijā, sabiedriskajos mēdījos, arī ties pašos Delfos, cik es zinu, ir tomēr, ir joprojām žurnālis, kas ir veltīti konkrētām tēmām. Kāds, kurš sēž saimā, kāds, kurš vairāk gatavo par veselību, nu, viņiem tomēr ir daudz lielāk tā pieredze. Nu, tā kā ir viens lielais mēdījis, kur tu patērē, kur tu iegūst ziņas. Man šās lielais mēdījis ir LSMs, tad es pasūtu ir newsletteru, ik pa laikam man kaut kā sanāk, ka Delfi nonāk manā redzeslokā, un te arī es uzreiz dzirdu arī no autorijas, kas man ir bijuši kā Delfi, taču ir tur dzelteni un vēl kaut kā. Es nezinu, ko jūs tajos Delfos, kur jūs tās zeltenās ziņas lasiet. Es viņus vienkārši neredzu. Es redzu Delfus caur newsletter, kur viņi paši izceļ ārā labos gabalus, ko ļoti bieži tu pat neieraugi, tā kā tajā, nu, ietu tā kā no pirmās lapas iekšā. Tā kā, un vēl ko es gribu šajā gadījumā arī uzreiz nedaudz atkal ar vienas kāju sāņus pateikt. Cilvēki tik bieži pārmet, jā, bet tur Delfi vai TVNiec ir kaut kas dzeltens, tur tikai tie dzeltenie raksti un tā. Un tad reklāma jautājums, ko jūs paši ieraugat, jo es arī zinu profesionāls žurnāls, kas strādā, kas taisa ļoti labus rakstu tajā Delfā un TVNiec. Un tad man ir piemērs, mēs taisījām, es nedaudz palīdzēju arī tajā katru gadu tādu Baltijas mēdīju apskatu finanšu, kā ir gājis iepriekšējā gadā. Un vienu gadu man bija ideja, ka es paprasīju diviem lielākajiem izdevējiem Baltijā, nu tā kā TVNiec grupai un Delfi grupai, abas pieder Igauņiem, un es viņiem paprasīju, iedodiet man lūdzu top 5 ziņas, kas bija lasītākās aiz maksas sienas un bez maksas sienas. Konkrēti ziņa, pat nelikās varbūt pat ciparus, bet kas ir tas, ko tad cilvēki reāli ir lasījuši? Un es neminēšu konkrēti, kura mediju grupa, viena man iedeva un pateica, nē, šito nevar publicēt. Mēs nevaram rādīt, ka lasītākās ziņas ir Latvijā bija Lindas Mūrnieces šķiršanās no vīra, un tā bija aiz maksas sienas, manuprāt. Ja mēs cilvēki maksā, lai izlasītu par to. Un lietuviešiem laikam bija kaut kāds vairāk tāds politiskāks, ko mēs domātu nopietnās, bet tajās top ziņās tur bija vairāk tieši šīs cilvēki vai tās, kas pat teikt tādus dzeltenās ziņas. Tā kā, tad, kad jūs pārmetiet, ka Delfi raksta dzelteni vai TVNiet raksta dzelteni, man skarbi un skaudri, bet tas ir tas, ko liela daļa auditorijas pieprasa un kur ir tie lasījumi. Tur nav, piemēram, mani pētījumi, tie nebūs ar top lasītākajām ziņām, piemēram, augškalā. Un te nav runa arī par tirgus lielumu, tāpēc, ka es salīdzinu vienmēr savus rakstus ar vīrrakstiem, un viņiem mazajā Igaunijā ir 3 reizes lielāka auditorija rakstam, nekā es iegūstu šeit, piemēram, mūsu lielākajos portālos. Bet tu prasīji, kam tad uzticēties, jā, atkal es aizgāju tā kā sāņas, jo es šo gribu pateikt, jo man, par to man sāp sirds, ka vienmēr pārmet tur dzelteni, bet
Bet, sorry, tas ir tas, ko jūs paši pieprasiet, ko cilvēku, ko auditorija pieprasa. Tā kā lielais mēdījis, kur tu paņem ziņas, piemēram, tas būtu LSMs vai Delfi, vai es TVNet mazāk patērēju, bet arī TVNet, vai, piemēram, New York Times. Tas man ir lielais, kurs tā kā pasaules mērogu ziņas iegūst. Tu arī pasūti no viņiem, ja? Es, jā, es sāku pirms pāris mēnešiem var pa dolāru, dolārs mēnesī, $12 pa gadu samaksāju abonementu, tā kā es pasūtu. Un man ļoti patīk lasīt, varbūt es par šo dabūšu pa galvu, par New York, par Ukrainā notiekošo caur New York Times, jo Latvijas medijos, un es tagad arī apzinos, kāpēc tas ir, bet ir ļoti daudz tas wishful thinking vai tā, tad attieksme ļoti liela tajās ziņās. Es gribu patiesību, pat ja tā ir skarba patiesība. Mums kaut kā pieliek tāds optimists skanots. Nu, šeit zaudēja, bet ir cerība, ka būs tad nākamā kauja. Un es pat saprotu, jo vajag cilvēkiem dot to cerību, bet nu, es esmu realists. Es gribu zināt, kas notiek, lai es varu sagatavoties attiecīgi. Tāpēc man patīk tādu ārzem presi attiecībā par Ukrainu palasīt. Tad ir nākamais, tu vari pasūtīt newsletterus, ja vēstkopas konkrēti žurnālām ir brīnišķīga vēstkopa. Kā es saku, arī pat TVNet un Delfa ziņas es nejauši, es regulāri nesos, bet es ieroku ir atnā, esmu pasūtījusi, un tad es tur apskatos arī ziņas. Mums ir abonents abiem. Un tad ir vairāk priekš sevis, vai kur es patērēju, ir podcasts New York Times, The Daily, Tur ir ļoti, ļoti brīnišķīgi labā formātā, kā viņi to izstāsta. Un tad ir šie specializētie par dezinformāciju, piemēram, ko es eju un meklēju un lasu, vai kaut kādu psiholoģiju. Tā kā, nu, tu izvēlies, saliec kaut kādu, tu pārbaudi, tu zini, kas ir tie profesionālā kritērijas, tad apmēram izstāstīja, ja, pasako kādu brīdi laikus un tad sakotam. Vai arī reizēm var vienkārši tikai žurnālistam sakot. Nepatīk, piemēram, visi Delfi seko, nezinu, Olgai Dragaļevai, piemēram, nu, izvēlies kaut kādu vienu to nišu no tā visa. Ja mēs paskatāmies uz Rebaltika darbu, tad vienai daļai cilvēki ir priekšstats, ka Rebaltika vienkārši mums ir nolēmusi traucēt dzīvot. Tādā ziņā, ka likt darīt to, ko es negribu darīt, un tad izmanto visādus nejaukus veidus, kā piemēram piedabū Facebooku, ka Facebooks jums atļauj rediģēt, ko drīkst publicēt, ko nedrīkst publicēt, un tad vērtīgus rakstus jūs nejauceņi tādi aizvācat projām. Ko jūs tur tajā arī Baltikā darat? Es it kā zinu, bet es gribētu dzirdēt ar taviem vārdiem. Es jau arī šo tikko arī vienu populāru mītu pateicu, ka mēs aizvācam projām rakstus. Tas ir tas, kā cilvēki to uzskata, Jā, kā tas tiek paplašināts. Es to zinu, tāpēc es gribu izmantot šo platformu. Es gan šaubos, vai tava auditorija to klāt. Man liekas, ka tava ir tāda izglītotāka auditorija. Mēs esam dažādi, mēs esam ļoti dažādi, jo mums ir ļoti dažādas tēmas, piemēram, kas attiecās uz psiholoģiju, attiecībām, var klausīties viena veida cilvēki, kas attiecās uz zinātni, klausās nedaudz arī tie paši daļa, bet daļa ir atkal citādāka. Nu, kad es iepaldies, ja kāds klausās, Klausās jau, un pat ir sevišķi tiem, kuriem es nepatīku, un ja klausās, es tiešām to ļoti novērtēju, jo es nav arī man mērķis visiem patikt, bet ja jūs ir spēja paklausīties, ko es saku, varbūt tas arī kaut kādu citu perspektīvu parādu par mani, kāpēc es kaut ko daru vai nedaru. Es tiešām ticu, ka tas, ko tu pateici par svešiniekiem ar končiņām interneta vidē, kuriem mēs ejam līdz, es ļoti ceru, ka tas norezinās, ka mēs cilvēki vairāk aizdomāsimies, ka, bet atkal es jau esmu kaut kādam svešiniekam jau te stekoju pie rociņas pieķērsies. Nu, man tā lielā, tas ir, ko cilvēki man arī vienmēr lecijās saka, bet kam tad vispār, kā saprast? Jā. Un tas ir tas, ko es saku, lūdzu, neieņemiet šo posu, ka nekam nevar ticēt. Mm-hmm. Nu, ka viss ir fake, ir deep fake video, dziļviltojumi, ir mākslīgais intelekts, ir profesionāli, neprofesionāli. Mēdījus, esmu, kam tad ticēt? Vai nevar ticēt nekam? Nē, lūdzu, nevajag šo. Tāpēc vienkārši ziniet, kas ir profesionāli sagatavot informāciju, un tad sekojiet un patērējiet šo informāciju. Te mums ir, es gribu piebilst vienu lietu, pirms mēs ejam pie Rebaltikas, ka tas jau arī var būt šo te dezinformātoru un mērķis, tāpat tās kā ar vēlēšanām. Nav tā, ka viņiem ir jāpanāk, lai cilvēki vēl par kaut kādu vienu partiju, kas mums pārējiem ir neizdevīgi. Viņiem pietiek panākt ar to, ka visi labie vēlētāji neaiziet uz vēlēšanām. Tas ir tieši tas pats ar ziņām. Ja mēs tagad sāksim nepatērēt viņus, mēs būsim tieši turpatās. Bet tu nepatērē ziņas un tu patērē sociālos mēdījus, kur tu vispār nezini, kas ir tas, no kurienes tā informācija ņemt. Bet par to Facebook aizvākšanu, man ir kolēģi faktu pārbaudītāji Rīček, ļoti iegājies vārds daudziem cilvēkiem. Viņiem nav tiesības neko aizvākt. Viņiem fiziski nav tāda poga, ko tu piespied, lai novāktu rakstu. Vienīgais, ko tu izdari, tu vari pielikt šo atzīmi. Tur faktu pārbaudītāji pārbaudījuši, tu vari izlasīt šo faktu pārbaudu ziņu šeit, bet viņi nevar nodzēst neko vai nobloķēt. Mēs nevaram iet privātos kontos, piemēram, iekšā. Mēs vienkārši redzam, ir populārs posts, par to uztaisa to ziņu, pieliek lāt, un visi, kas ir šērojuši, viņiem visiem dalījušies ar to ziņu, viņiem visiem parādīsies šī atzīme. Tas vienkārši, man liekas, jau daudz cilvēku to ir sapratuši sākumā mums par to šausmīgi lamāja, bet jo tie, kas aizvāc rakstu, tie ir tādi saucamie moderātori, kas ir citi cilvēki, kas
skatās, vai tiek ievēroti paši Facebook noteiktie ceļu satiksmes noteikumi, ja, vai tur nav aizkārtas par rasi, vai par dzīmumu, vai par šādām lietām. Un tur arī Facebook ļoti grēko, tur tikai divi cilvēki uz Latviju, kas to dara, tur pamatā to dara algoritmi. Tāpēc, ja kāds ir novācis jūsu postu, ticamā, tas ir bijis robots, kurš kaut kādiem atslēgas vārdiem reaģē, un to satura ir aizvācis projām. Un tad arī Baltika mērķis. Baltika mērķis ir, mēs jau tomēr gribam... tā šausmīgi banālas visas tās frāzes, bet mums gribas palīdzēt tiem, kur paši nevar, vai tomēr, lai mēs kā valsts kopumā ejam tajā pareizajā virzienā. Tā, šodien pirmais publicēja savu pētījumu par to, kā Krievija vervē mūsu pašvietojas cilvēks dažādu sabotāžu veikšanai. Jā. Tas ir nacionālā drošība, tas ir ļoti svarīgi. Var cilvēkiem nepatikt mūsu šķelšanās sērijas, kur mēs devām ļoti daudz iespēju runāt krieviskunājušiem cilvēkiem. Bet man ļoti rūp Latvija, man ļoti rūp, lai šī būtu neatkarīga valsts, man ļoti rūp, lai tas ir uzliet, būtu viss tās mūsu vērtības. Tas nav tas, ka mēs dodam, mēs kā žurnālisti dodam visām sabiedrības grupām iespēju izteikties, un mēs izvērtējam, un mēs skaidrojam, kāpēc viņi runā, un mēs gribam to parādīt, bet tas, ka mēs to daram, nenozīmē kaut kādu nelojalitāti valstī, kā to daļa auditorijas uztver. Vienkārši paskatieties, arī šie cilvēki ir cilvēki, viņi var patikt, var nepatikt, un viņi nav jāmīl. Es nesaku, un mēs viņus arī neattaisnojam, bet mēs gribam izskaidrot un parādīt, jo ja mēs pēkšņi vienu sabiedrības grupu sākam automātiski visus iebāst vienā maisā un padarīt tā kā dehumanized, tā kā par necilvēkiem, tas ir tas, kā nogalināja ebrejs, ka mēs vienkārši visu padarījām par vienu kaut kādu necilvēcisku masu, nevar visus tā samest vienā maisā, tur ir gan loki, gan atmarozi, gan kretīni, gan krievi, kuri stāvēs un kritīs par Latviju. Un tas ir jāņem vērā, kad mēs runājam par krieviski runājošajiem. Tas ir tas, ko mēs, tas mērķis ir tomēr kopumā, lai mēs spējam runāties un nebūtu tā, ka ja kādreiz ienāk tie tanki, kad visi krievi pēkšņi mums šāja mugurā, jo mēs esam paši tik tālu viņus daveduši, padomāt par to. Mm-hmm. Tas mums bija konkrēti šī šķelšanās gadījumā, kur mēs visvairāk esam izjutuši to milzīgo pretsitienu. Un vēl vienas sērijas jums bija par cilvēkiem, kas uzķeras un dara nelikumīgu darbu ārzemēs. Vismaz tev bija raksti par to, kur, nezinu, šoferis, kuram ir kaut kas jāved. Tie ir par migrantiem. Mm-hmm. Mums bija, tas bija pagājušās vasaras mēs darbs par to, ka savērvē vietējos šo migrantu pārvadāšanai tālāk jau uz Skandināvijas valstīm vai uz Vāciju. Ai, mums tās tēmas ir tik daudz, es pati vairs neatceros. Mums pēdējos gads vairāk nav sociālās tēmas kā vardarbība ģimenē, jo mēs ļoti nogurām. Tomēr 4 vai 5 gadi pēc kārtas un es sapratu vēl kā tēmu, kur tiek sisti bērni un man ir jāiet uz antidepresantiem. Es nevaru vienkārši vairs to izturēt. Bet ir arī ļoti, bet kopumā, kas ir ļoti labi arī daudz, cita mediju pieslēdzās tai tēmai un ir ļoti mainījusies izpratni un ir panāktā citādā domāšana. Kopumā, pie tā, ka mēs sakam, cik Latvijā viss ir slikti, notiek ļoti labas lietas un uz augšu, mēs kaut kā to nepamanam. Piemēram, šis pats mūzikas akadēmijas, tā kā Me Too skandāls, jā, viss ir atkal jau nekā tur nebūs nevienu nesodīs. Pagaidiet, tas, ka vispār par to runā, tas jau rāda, ka mēs esam sasnieguši kaut kādu līmeni Igaunijā. Man nepatīk salīdzināt ar Igauniju. Starp citu, Igauni domā, ka Latvija ir labāk dzīve nekā Igaunijā. Bet Igaunijā tas Me Too kādā šajā sporta vidē, mūzikas vidē bija pirms gadiem 2-3. Un tas ir tik suprīgi, ka arī pie mums beidzot par to runā. Nenosodīšu šoreiz, ticiet man, paies vēl 2-3 gadi, vēl tā izpratne mainīsies, būs kaut kāda skarbāka lēmuma jau nākamajā reizē. Arī par vardarbību ģimenē ļoti retkat, kā tagad teiks pati vainīga. Protams, ka būs tāda, kas teiks, bet tas, kā mūs lamāja pirms 5 gadiem un kāda ir tagad reakcija pēc šiem rakstiem, tas ir mainījies. Tā kā notiek lietas un mēs varam veikt tās izmaiņas. Vienkārši kaut kā. Varbūt tiešām mazāk ir jāiet sociālajos mēdījos. Zinot, ka algoritmi strādā uz negatīvu saturu, izceļ to negatīvo saturu, ir, jā. Kas ir tas, pie kā tu šobrīd strādā, un kas ir tās tev aktuālākās tēmas, pie kā tu turpināsi strādāt, un kur tu aicinātu arī cilvēkus kaut kādā ziņā tev pievienoties ar to, ka viņi arvien skaidrāk cenšas domāt un rīkoties? Zini kā, varbūt es neatbalšu par konkrētiem rakstiem, jo šobrīd varbūt tāda man tā lielāka pauzīte būs profesionālajā dzīvē, bet tas, kur es joprojām būšu, suņa nagla pakaļā,
Es joprojām runāšu sociālajos medijos, ka rupjības ir nepieņemama. Rupjības un agresijas nav pieņemamas. Es zinu, ka man tomēr, ai, tu sniegi pārsliņu, ko tu tur ņemies, tu jau esi mums apnikusi ar to. Tieši tāds ir mans mērķis. Es mācos no jums, jūs es laiku trollēt mani, es darīšu tieši to pašu pozitīvā nozīmē, es būšu trollis. Un es iešu un teikšu, jo es nerunāju dēļ sevis, kad es eju. Tiešām es arī reizēm cilvēku saku, tur turies vai būs labi. Es saku, man nevajag šo. Es tiešām izturēšu. Man tas tiešām vairs tik ļoti vairs pat neaizskar. Bet es iestāšos un sevišķi par sievietēm. Sieviete saņem daudz vairāk agresijas un negāciju. Es iestāšos par tām nākamajām sievietēm, kuras gribēs iet politikā vai kuras būs žurnālistes vai ārstes vai mediķi. Visi publiskie cilvēki, kuri saņem šos nu, tos sūdus traumi. Un tas ir tas, un tāpēc arī mans aicinājums citiem cilvēkiem, ja jūs redzat, ka kādu apspļaudi virtuālajā pasaulē, ja uz ielas kādu tur apspļaudi vai apspāri, nu, pa lielam tomēr cilvēki iespalīgā, nu, ierakstiet kaut kādu tomēr to komentāru vai arī dalieties ar labo saturu, jo gudrie cilvēki paskatās arī, kur varbūt ir tie fakti un iet lasa tālāk, jo prieši kā viņiem tur kaut ko šērot, bet tas ir veids, jums ir tiem algoritmiem jāapmāna, viņi arī jāpadalās ar to rakstu, nevis tikai nospiest emotikonu, kas arī jau ir labi, bet padalieties. Aizlieciet kādu labu vārdu, pasakiet paldies, tam ir milzīga nozīme. Ja tu dienā saņem 100 kaut kādus komentārus, kāds tu esi kretīns, un tad ir kāds, kurš ienāk un pasaka paldies milzīgs par darbu, tas ļoti palīdz. Tas ir arī mans aicinājums cilvēku jaudas auditorijai. Lūdzu, esam tie labie cilvēki, kas dara labus darbus, kas neesam tie, kas nerīkojas, un ka mēs iedodam atgrieznisko saiti atpakaļ darītājiem, kā piemēram Ingai viņas komandai. Ja mēs Ingu varam satikt uz ielas, noteikti ejam klāt un sakam viņiem paldies. Gan Ingai, varbūt kāds atpazīst arī citus no Ingas komandas, lai tiem cilvēkiem atjaunotu viņu enerģiju, lai viņi var turpināt darboties uz priekšu. Bet to es tagad saprotu. Savā ziņā bišķi nozudīsi uz kaut kādiem diezgan daudziem mēnešiem, un tāpēc mans aicinājums ir, ja tev kādu dienu ir tā, ka čābīgs garastāvoklis, tad zini, ka labu darbu izdarot vienmēr var pacelt sev garastāvokli, un tas būtu varbūt uzrakstīt Ingai, varbūt uzrakstīt Rebaltikai, varbūt kādam citam žurnālistam, kādam citam aktīvam cilvēkam, kurš dara labu darbu, bet saņem uz sevi dažādas negācijas, un pateikt paldies par to darbu, ko viņi dara. Tādā veidā mēs arī rūpējamies, lai tie cilvēki var turpināt darīt. Man arī ir aicinājums. Kāpēc atnācu uz cilvēki audio, es uzskatu, ka šis ir tāds nu, profesionālākais podcasts latviešu valodā, kur tiešām nevis tikai aprunā par dzīvi un par skaistām lietām, bet ir reāli konkrēti ieteikumi, kā kaut ko uzlabot dzīvēm. Laura meklē sponsoru, jo šo viņa dara visu entuziastiski uz savas ģimenes rēķina, un par darbu cilvēkiem ir jāsaņem. Tāpat kā žurnālistiem arī Laura, jo šis ir labums. Jautājums ir šeit, skatītājiem vai klausītājiem, kāds sponsors, kurš būtu gatavs sponsorēt, lūdzu rakstiet Laurai. Tas tiešām būs svēts darbs. Nav runa pat par kaut kādiem milzīgām naudām, var sākt ar kaut kādām nelielākām naudām, bet tas tiešām ļoti nodar, jo arī nauda ir enerģija, kā es iemācījos no karmas latviešiem. Tā kā. Un es ceru, ka Laura šo neizdzēsīs. Laura nedrīkst šo izdzēst. Paldies tev liels par atbalstu, es to ļoti novērtēju. Tagad, kas attiecās uz Rebaltika, uz jūsu darbu un uz tavu darbu? Ja cilvēki grib mācīties vairāk kaut ko vai par kritisko domāšanu, tu tagad būsi projām, bet varbūt tu esi būsi pieejama caur Zoom, ja tev nepatīk. Ne, es online, es domāju turpināt savu lekciju. Es piedāvāju pat kā tas rinētu no Rebaltika savu kritisko domāšanu lekciju, kuras rādu konkrēts piemērs un mēs ejam cauri tos. Es nevienu nemācu, bet es padalos pieredzē un rādu tos sarkanos karogus, kam pievērst uzmanību. Nu, tā man doma. Un kā Tad vienkārši rakstīt tev un teikt, mēs arī gribam šo te kritiskās domāšanas mediju pratību treniņu. Vai un vēl arī man kolēģi Evita no Riča, ka arī viņi iet un arī, varam, arī stāsta par to, kā faktu pārbaudītāji un to, ko viņi ir novērojuši. Tā kā iespējas ir dažādas. Jā, mans aicinājums pilnīgi noteikti ir uzņēmumiem. Bieži vien cilvēki paši šādu informāciju sev nevar iegūt, ir par slinku iegūt, bet ja, jo uzņēmumā vai kolektīvā, vai tas būtu valsts kolektīvs vai citādi strādā cilvēki, kas ir ar labāku prasmi kritiski domāt, jo veselīgākā vidē mēs dzīvojam, jo patīkamāk mums ir, ka mēs aiziem, es nezinu, uz darbu vai komunicējam ar sava loka cilvēkiem un nu, nav jāsaskarās ar kaut kādu pilnīgu fufeli, kaut kādām muļķībām. Tas ir tas, ko ar tavu kritiskās domāšanas mācībām var iegūt, vienkārši sākt izskatīt rūpīgāk. Es, piemēram, biju ļoti priecīgi redzēt tavu prezentāciju. Es neesmu dzirdējusi lekciju, bet man bija ļoti interesanti paskatīties, šeit es esmu pāris reizes uzrāvusies uz tādām kļūdām. Izrādās, te ir skaidrojums, man ir nākamā reizē lielākas izredzes, ka es neuzrāšos uz kaut kādām kļūdām. Un drošības pēc es vienkārši piebilstu, kā mums ir runa par kritisko domāšanu, tad
Pat ja jūs informāciju dzirdat cilvēki jaudā, lūdzu neuztveriet to, ka tad tam var noteikti ticēt. Atšķirība starp mani un starp Ingu ir milzīga profesionālā ziņā. Es neesmu žurnālists un es neesmu pētnieciskais žurnālists. Līdz ar to, ja tas, ko Inga publicē, tas būs pārbaudīts, cilvēki jaudā tā nebūs. Cilvēki jauda ir sarunas ar man ļoti interesantiem cilvēkiem, kuru man šķiet gribētos dzirdēt arī citiem cilvēkiem, par ko tad mēs te runājām. Un tāpēc, nu jā, bet tu tomēr piedod, nē, nu jānodala, tu tomēr aicini profesionāļus. Tu runā par tēmām, ko tie cilvēki ir iegūši izglītību. Tu neaicini runāt arī pieredzi, arī par pieredzi, tēm. Arī par pieredzi A, tikai. Nav, mums nav tā, kad ir tikai profesionāļi. Okay. Mums ir visdažādākie cilvēki. Tā kā, jā, lūdzu, visi pieslēdzam veselo saprātu un arī uz cilvēku jaudas satura izvērtēšanu izmantojam to pašu, ko Inga mums mācīja par jebkura satura izvērtēšanu. Tas būs labākais paldies, ko varam iegūt un iedot Ingai par šo sarunu. Inga, pilnīgs paldies par tavu laiku un par šo sarunu. Paldies. Ļoti novērtēju. Paldies.